Esiet sveicināti, cienījamie Betsport TV skatītāji, un tas brīdis Latvijas basketbolā ir pienācis. Lielais fināls ir klāt. Vefs pret Ventspili, Ventspils pret Vefu. Pirmās divas spēles gan Ventspili, jo viņa regulārās sezonas uzvarētāji. Mani sauc Artūrs Šenkovs, pie manas ciemos bijušais Latvijas izlases basketbolists, Latvijas izlases treneris. Tagad, es nezinu, kas tagad. Tagad atpūšās Ainārs Bagāskis. Sveiks. Labdien. Paldies, ka varēja atnākt. Ainārs būs ar mums visas fināla sērijas garumā. Jā, tā kā mēs varēsim sakot no pirmās līdz pat 4., 5., 6., 7. Ceram līdz 7. spēlē. Līdz 7. spēlē, jā. Mēs esam par intrigu. Latvijas basketbola, Ainārs, mēs translējam spēles un vismaz mūsu režisori bieži tev atrod tādu sajūtu, ka tu esi visu laiku, bet tu teici, ka varbūt nu, tā nav tajā spēlē. Nu, varbūt tas tāda sakritība, es nevaru teikt, ka es visu laiku esmu. Protams, man interesē, kā Vefs spēlēja BTB līgā. Laikam, es nemaldos pēdējām četrām mājas spēlēm es biju. Un, protams, tāda pusfināla sērija, ka Vefs bija Jūrmalu, es biju zālē. Bija interesanti pavērot tomēr klātienē, kad tu skaties basketbolu, tomēr tu, kā es saku, vairāk var izbaudīt tos, protams, forši televīzijā redzēt atkārtojumus, sīkumus, ja, bet tomēr tas, kad tu esi klātienē, to nespēj atsvērties. Nevienu televīzijas atvainojos. Protams, mēs tās ir divas dažādas pieredzes, kas katram, kas es ceru vienu otru papildi. Plus vēl arī noteikti atnāk uz zāli, tu satiec, kā es saku, daudz. Vecs pazīstams sejas, jā, ir par ko parunāt vienmēr un pakritizēt objektīvi vai subjektīvi. Man ļoti bieži sanāk sēdēt šeit studijā, bet rītdien man būs tā iespēja iet, kā saka, lauka apstākļos pastrādāt. Eirolīgā? Nē, vispār. Latvijas, pat Latvijas līgā ir viens trešo vietu, es iešu intervēt cilvēks. Es beidzot to zāli varēšu ielpot, pastīties, kā tu tur sajūti uz vietas, ne tikai no šajienas. Un tad varbūt lēnām ejam uz priekšu, paskatīsimies Olbet Latvijas basketbola līgas tabulu, kā tad regulārā sezona noslēdzās, un beigās pašā sezonas beigās Ventspilnieki tomēr uzvar VEF pēdējā savstarpējā spēlē un nopelna pirmo vietu turnīra tabulā, kas automātiski nozīmē arī mājas spēļu šo cīmes visā izslēgšanas spēļu gaitā. Un tā ir pienācis fināls un loģiski, ka Ventspilē arī mājas spēļu priekšrocības atskatīsimies uz savstarpējām spēlēm. Trīs ļoti dažādi mači. Pirmajā spēlē 18. novembrī svētku mači. Ventspils izskatījās izteikt pārāk. Otrajā mačā... Rezultātu to nevarētu teikt izteikt pārāk. 75-58 no apakšu uz augšu. Satvienu. Jā. Otrajā savukārt Vefs šķita, kad Ventspilī neatstāja nekādas variantas. Un tad trešajā izšķirošajā mačā par savu spēļu, par savu laukumu priekšrocībām. Jau atkal Ventspils ar fizisku basketbolu nospiež vefiešus un regulārās sezonas sērija 2-1. Cik vispār ir nozīmīgi, skatoties uz fināla sēriju, regulārās sezonas rezultāti? Tas vispār kaut ko nozīmē? Viņi nozīmē, un vienlaicīgi arī varbūt netik daudz, ja pieskaramies tieši šīm trijām spēlēm, ko tikko tu pieminēji. Tad Ventspilī noteikti sezonas sākums bija izdevies. Noteikti pirmie 4 sezonas mēneši ir pluszīme. Komanda spēlē labu skatām, agresīvu basketbolu. Komanda labi startējas uzskatu Čempionu līgā. Ja, un tad kaut kādi iemesli pēc gan traumas, varbūt kaut kādas tur iekšējas, kaut kādas neskaidrs. Var viss kas, kas es neesot, nerunājot ar treneriem un spēlētājiem, var tikai minēt, kas ir par problēmām. Ja, un, ja mēs atceramies, ka bija jau trešā spēle, tur bija, es nemaldos, ļoti īsi intervāli otrā, un tas ar otro un trešo spēli, un ja otro spēli pārliecinoši Vefs kontrolēja. Un trešā spēle, es gribēju teikt, varbūt bija tā izšķirošāja. Ja trešo spēli būtu uzvarējis Vefs, es noteikti tagad teiktu pirms šīs te fināla sērijas, ja, kad Vefam ir noteikti pārsvars 4-0, 4-1. Un es uzskatu, tieši tā spēle bija, kuru Ventspils mācēja sevi. Piespies sevi kaut kur varbūt kaut kādā mērā salaust, tieši to runa vairāk tie par psiholoģisko. Tur neiet runa tagad par basketbola kvalitātiem, ne, par uzbrukumu aizsardzību, par taktiku. Vienkārši viņa spēja ar fizisku spēli kaut kur piespies, un ja mēs atceramies tieši arī Vefs, tieši tajā laika posmā bija uz Viļņa. Viņam bija ļoti labas spēles, VTB līgā, un tieši tā ir likās. Un tāpēc arī saka, bija kaut kā sakri tā, ka Ventspils bija bedrē, kā mēdz izcili treneri teikt, Ventspils tieši otrā, Vefs tieši otrā bija uz pacēlumu, uz Viļņu, ja, un likās, lai spēlēji būs viss skaidrs. Bet, kā jūs minēju, Ventspils jau piespied, uzvarēja to spēli, un tagad, kā saka, tenisa terminoloģijā, tas serve tagad ir Ventspils pusē. Viņa automātiski iegūta ne tikai tādu psiholoģisku
pārsvaru, ka viņi var. Viņi var uzvarēt VF, jā, jo tajā brīdī likās, ka tas ir neiespējami, bet arī viņi nodrošināja arī mājas laukuma priekšrocības. Jā, kas no tiešām nav mazsvarīgi, kaut gan šīs komandas ir pierādījuši, ka viņas diezgan komfortabli jūtās ar izbraukumā, bet tomēr varbūt kaut kādu pāris procentu, varbūt tieši tā viena, divas kaut kādas darbības laukumā, varbūt ietekmēs tieši tie skatītāji, tieši tas mājas, tas ierastais, ierastā atmosfēra, jā, kaut kur zāli, skatītāji un tā tālāk. Es ļoti ceru, ka būs skatītāji pilnas tribīnas. Es ļoti gribētu, es ļoti uz to ceru, jo tas ir mans sapnis atgriezt, redzēt to, kas kādreiz bija Latvijas līgas. Es neteikšu precīzo sezonu, jā, tas bija tie pēdējie gadi, kad strādāju Latvijā, kad spēlēja Barons ASK, kad 5 spēles, viss beidzās minimāli un zālē ir 8000 skatītāji, nu vidēji, jā, no kur vēl labāk, jā, tad kur vēl labāk tā aura, noskaņa, kur vēl spēlētājiem labāk savu pierādīt. Es tātad vairāk runāju par Ventspili, ja, kad Ventspils tomēr to čempionu līgas pieredzi, varbūt komandas vadība, es nezinu, protams, treneri noteikti nav apmierināti, jā, rezultāti, ka netika ārā no grupas, bet es noteikti uzskatu, ka dalība čempionu līgā Ventspili ir pluszīme. Ja tomēr 6 uzvars, garantēt vietas, cik es zinu, nākamā gada čempionu līgas jau pamatturnīrā, Ja, un kad bija izlozes, kā mēs atceramies visu, cik tur teica, 1-2 uzvaras Ventspili labākā gadījumā visu. Komanda padarīja labu darbu, pēdējā spēlēs tikai zaudēja tās iespējas kvalificēties play-offam. Vienlaicīgi to pašu gribu pateikt pa VF, kā vienmēr VFs varbūt to sezonas pirmo daļu nedaudz kaut kur meklē, sastāvu, varbūt tur meklē to spēli, jo tas ir, jo tev nav kvorums no spēlētājiem, varbūt to nav, vēl ir spēlētāji, bet viņi ir traumēti, ja tu nevari atrast, nevar atkal, spēlētāji nevar sajust viens otru. Un es uzskatu, piemēram, pagājušā gada, tieši runāju pie iepriekšējo sezonu, ka VF-am viens no iemesliem, kāpēc VF spēlē ļoti labi, ka sezonas otro pusi bija tieši VTB līga. Ja? Regulāras spēles ar augstu līmeņu komandām, saspringts spēles, saspringts basketbols, ceļošana, viss tas daudz, ļoti daudz komandas tieši stiprināšanā. Un tieši sezonas otrā pusē VF to izmantoja un uzvarēja pārliecinoši pagājušā gada finālā. Tagad arī tieši tas pats, ka VF nostabilizēja savu spēli pēc jaunā gada. Es domāju, 2-2,5 mēnešus rādīja ļoti kvalitīvu basketbolu un bija pelnīti līderis. Līdz tai trešai savstarpējai spēlē. Tāpēc tagad ir, es negribu dot priekšrocības vienai vai otrai komandai, ja tā domā, tieši tā kā no malas apstās. Bet abas komandas ir uzkrājušas labu pieredzi, starptautisko spēļu pieredzi, labi spēlējuši, abām komandām bijuši kritumi. Jā, bet abās tajās, visās trijās savstarpējās spēlēs, izņemot to pirmo, ir bijusi cīņa un komandas ir sadalījušas, teiksim tā, to uzvaru un zaudējumu, un tagad sākās izšķirošies. Paskatīsimies tad tieši, kas VF Rīga komandai ir pa plusiem, kas pa mīnusiem, varbūt pirms šīs sērijas. Vispirms jāatskatās ir uz pusfināla sēriju, kur 3-0 ļoti pārliecinoši, tik pārspēta Jūrmala. Nu, mēs varbūt kā līdzīgi basketbola fani cerējām ieraudzīt līdzīgākus mačus, mēs redzējām to patieso spēku, samēr Jūrmala nebija gatava vai VF bija vienkārši. Es gribētu pieminēt varbūt divas lietas. Viens ir, VF-am izdevās neutralizēt Jeromanovu. Jā, tomēr Edgaram šī sērija nebija veiksmīgākā. Jā, VF tiešām liela uzmanība veltīja viņa sekšanai. Un pārējie spēlētāji varbūt bez Edgara atbalsta Jūrmalā viņi visi, teiksim tā, no rīta. Jā, tomēr nav, ne jau velti ir. Jeromanovs, man teikšu, ir pusi priekš šīs komandas. Jā. Un otrs Jūrmalai, tieši esot klātienē zālē, tomēr play-offs, arī šodienas fināla, protams, play-offs sākās ar kaut kādu tādu agresivitāti. Ja treners var ja komanda ir agresīva, spēlētāji ir agresīva, treners to var kontrolēt. Ja komanda ir mierīga, atturīga, es negribu teikt vārdu pieklājīgi, ja, bet tā spēlē tā, nu tā, atturīga, tad tur nekā nevar darīt, tur nepalīdzēs nekāda taktika, nekas, un tieši trūk varbūt tās kaut kādas tādas pamatotas rūpības, sportiskās nekaunības, pārmērīgas agresivitātes, varbūt no Jūrmalas izpildījuma. Jo, ja tā mēs ņemam, tas bija vienīgais, uz ko Jūrmala varēja, būt cīņā. Ja viņi spēlēja, ja mēs pasamies tā pozīcijām spēlētājs, Jūrmalai nebija nevienā pozīcijā pārsvars. Ja? VFs vienkārši izmantoja to, ka Jūrmala bija tāda. Nebija, teiksim tā, nebija agresīva. Mēs līdz Ventspils Ogres sērijai tiksim. Ogre vinnēja vienīgo maču tieši ar ļoti lielu cīņu, ļoti lielu agresivitāti. Bet ejam uz priekšu, Aleks Peres, VF komandas līderis. Nu, manuprāt, neapšaubāms, manuprāt, viens no visu laiku labākiem leģionāriem, kāds Latvijā ir bijis. Turklāt viņa, manuprāt, karjera ies vēl tikai uz augšu. Es esmu milzīgs viņa talanta fans.
Apakšā redzam statistiku, viņam spēlēs tieši pret Ventspils komandu, tas ir vidēji 13.7 rezultīvas piespēles. Ir tas Peres tik labs, kā es viņu ceļu vai viņš, viņš ir noteikti, un ja mēs atceramies sezonas sākumu, varbūt tomēr bija tāda zināma skepse, ko viņš darīs, kā viņš adaptēsies, kā viņš jutīsies, iejutīsies komandā, un viņš bija Viņam varbūt pat paveicās tas, ka viņš bija salīdzinoši to pirmo sezonas pusi līdz jaunam gadam praktiski vienīgais ballhandlers komandā. Ja, viņam bija pilnīgi zaļā gaisma. Pirmos sezonas spēles atceros lielākā daļa komandas pret tā saucamajiem pick and rolliem. Ja, visi gāja papakš. Tagad neviens vairs to neriskē darīt. Ja, un viņš, tas, ka viņam tieši ne tikai viņš ir agresīvs, ne tikai viņš ir kreatīvs, ne tikai viņš ir atrast situāciju sev, bet arī komandas biedriem. Ja, mēs tikko redzējām arī tās situācijas. Un viņa saspēle, tā var teikt, ar Mareku, ar Kasparu Bērziņu, jā, ir iespaidīgi brīžiem. Viņš labi viņas jūt un viņš var spēlēt gan pirmā, gan otrā pozīcijā. Katrā sērijā ir arī tāda X faktora niansītes, kas varētu izšķirt sērijas likteni. Mēs kopīgi izvēlējāmies Mareka Meijera tādu taktisko pielietojumu. Pastīsimies, kā Mareks Meijers spēlē kopumā un varbūt tu pastāsti labāk tā ideja, kas tavuprāt šeit ir svarīgi. Tieši, ja runājam par Latvijas basketbolu, tieši tagad arī par regulāro sezonu, par fināliem, man jau ļoti gribētos Mareku izmantot vairāk tieši trešā pozīcija, trešajā pozīcijā. Protams, viņš uz laukumu ir daudz, viņam ir daudz spēlētās minūtes. Mareks pēdējos gadus tieši finālos jau atzīstam parādījis, ja, trīs gads apkaļ, kad viņš bija dabūja labākā spēlētāja balvu. Tad bija pat situācijas, ka viņš spēlēja pat pa pozīcijā 5. Jā, tas ir ļoti labi, viņi var pielietot vairākās pozīcijās. Bet, piemēram, es uzskatu, ka tieši šinīs spēlēs, tas būs komandai neatsverams tāds devums būs no viņa, ja viņš spēlēs pozīcijā 3. Mareks var nosakt jebkuru pretspēlētāju, jebkurā pozīcijā. Uzbrukumā viņš var 3 pavilkt. Tieši es runāju tieši par uzbrukumu, es domāju, ka te būs epizodes jebkuru mismeča situāciju. Vienīgais, ko viņam Ventspils var nolikt pretī, ja mēs padomājam pozīcijā 3. Vienīgais ir gulbs. Cik gulbs var ilgi nospēlēt spēles, ja mēs tā runājam, cik ilgi viņš var spēlēt būt aktīvs aizsardzībā, ņemot to, ka Mareks ir kustīgāks, universālāks. Jā, es gribu redzēt, piemēram, divus gadus apakaļ, kad spēlēja Veps pret Valmieru finālā. Nu, manuprāt, tas būtu bijis tāds tiešām, tas būtu tas X faktors, tas, kā tu minēji, tieši spēlēs, kurš varētu toreiz no Valmieras, no mazajiem spēlētājiem vai pozīcijas 3, kurš varētu Mareku apturēt uz aizsardzību? Es domāju, neviens. Jā, es domāju, mēs paskatāmies Ventspilu mazliet un tad paklausīsimies treneru intervijas. Tās tūdaļ arī mums tiks piegādāts un tad basketbola klubs Ventspils arī savu pusfināla sēriju spēlē un uzvarēja 3-1. Otrais mačs, kur Ogre izcīnīja uzvaru. Ko es darīju Ogre, viņi vienkārši nāca un sita viņus kaut kādā. Sitās. Es negribu teikt, ir tajās pārējās spēlēs, ka tur bija labas punkti izteiksmi, varbūt likās pārsvars. Pēdējā spēlē tikai punkti, nekas jau tur nebija. Bet tas noteikti, tas nenāca viegli, tās spēles bija nervozes. Jā, Ogre piespied Ventspilu nervozēt. Ja mēs atzīmēs tā piektā spēle, tur bija kaut kāds 11 punkti, un tad īsā brīdī jau atkal bija Ogre apakaļ spēlē. Jā. Ogre to savstādu varbūt tādu. Brīžiem tādu avantūristisko stilu uzbrukumā. Viņi nebaidījās riskēt. Tieši tajā otrā spēlē viņi izcīnīja uzvaru, viņiem viss sanāca. Viņi riskēja, viņiem viss sanāca, un plus vēl viņi bija ļoti, ļoti nepiekāpīgi, ja tā var teikt, aizsardzībā. Es domāju, ka Ventspilī noteikti nevienam viens spēlētājam bija vēl tagad varbūt vēl jūt rokas. Ainārs Pagackis spēlētāja gados ļoti labi justos Ogrē. Trešajā sērijas spēlē viņiem 38 trīrīši 21 divpunktē. Varbūt. Bet ejam tālāk. Šis sezonas līderis Aigars Čēli basketbola kluba Ventspils rindās, bet spēlēs pret VF viņš nav bijis tik izcils. Viņam tikai 9 punkti, 2 rezultīvas piespēles tieši cīņās pret VF Rīga komandu. Ja mēs atceramies tās divas spēles, tiešās divas pēdējās spēles, viņas varbūt nebija tās labākās, bet tas bija tieši tad, kā Aigars bija pēc traumas. Jā, tās abas spēles ir kurā gadījumā bez kvalitatīvu, produktīvu Aigara snieguma. Tad viņš būs labāks. Ventspilī būs, viņš noteikti būs labāks. Viņam jābūt. Viņam jābūt, ja jāspēlē atbilstoši savam statusam, atbilstoši varbūt tiem mērķiem, ko viņš sev ir uzstādījis. Ja viņš, es uzskatu, ka viņam ir laiks spēlēt jau varbūt tieši basketbola tā kvalitāte, tajā nākamajā līmenī. Ja? Un ja viņš ir komandas līderis visu sezonu, tad es neredzu nevienu iemeslu, kāpēc viņš nevarētu būt šī sērijā. Plus viņš ir vesels. X faktors Rihards Lomašs. Es pat varbūt teiktu, ka varbūt pat
Pie līderi viņi varētu likt, bet pastāst, kāpēc X faktors? Tieši tāpēc, ja man patīk, ka šī spēlētāja arī varētu teikt tādu nepiekāpību un redziet tādu, tur neprasījās metiens, ja tāda elementā, tas, kas jauniem spēlētājiem piemīt, ja pat tā varētu teikt, viņš nedomā, viņš dara, viņš iet un dara un riskē kaut kur ļoti bieži tas sanāk, ja mēs atceramies vēl neseno spēli Latvija-Turcija arī, ja, tieši viņi tās, viņa varbūt pieredzē neraksturīgais sniegums, viņš neko tādu neizrakstītā, kā nu basketbols, ja kā mēdz teikt, ir vienkārši spēle, jāiemet. Pieņem, pat ne jāiemet, pieņem pareizu lēmumu. Viņš pieņēma trīs pareizi lēmumus. Tas viss deva mums punkts. Ja? Un šīs spēles arī, arī pēdējās spēles parādīja, ka Lomašs ar viņu rēķinās treneris kritiskos momentos, ja? Ka viņš ir rotācijas spēlētājs. Ja? Praktiski visas spēles viņš sāk tajā slēpa pieciniekā. Un es domāju, ka tieši ļoti daudz no viņa snieguma. Varbūt gribētu varbūt piebilst tieši no Lomaša, no Šķēles, kā mēs jau minējam, un no citu mazo spēlētāju snieguma. Ja Ventspils ir tāda komanda, izņemot Zaķi grozstūmā, izņemot pārējos spēlētājs laukumā. Juciks jau var grozstūmā? Nē, Juciks grozstūmā, viņš, nu Vefam ir ko likt pretī. Juciks jūtās ļoti komfortabli, viņš sēdz mazāk vai fiziski netik stipri spēlētāji, ja, bet nu, Vefam tur nav problēmas, viņiem ir četri lielie spēlētāji, ko viņi var nolikt priekšā. Un... Tagad laiks intervijām. Linda ir parunājusies ar abiem, abu komandu galveniem treneriem. Lūdzu video. Diena, Jāni. Jāni, jūsuprāt, izšķirošie faktori, kas noteiks šīs sērijas rezultātu? Droši vien aizsardzību sāksim. Koncentrācijas līmenis, droši vien agresitātes līmenis, nu, tāds globāls lietas. Vai esat īpaši gatavojies pretinieku komandas spiedienam spēlē zem groza? Nu, mēs gatavojamies, jā, tas ir viņiem neatņemams sastāvdaļas spēles. Kas ir komandas svarīgākais uzdevums, lai izcīnītu uzvaru šajā sērijā? Nu, droši vien, ka nu, īpaši neiespēdoties no rezultātiem, nu, spēlēt kvalitatīvu spēli, neskatoties to, kāds ir rezultāts un visu laiku augt sērijas laikā, labāk un labāk. Bet šajā spēlē? Šajā spēlē tas, ko es sākumā teicu, nu, ir jāsāk agresīvi, jāsāk ir no aizsardzības, jāgūst ir izpratni par to, kāds būs basketbols šajā sērijas laikā un jācenšos piemēroties. Paldies, lai izdodas skaistu sēriju! Labdien, Robert! Sveiki! Jūsuprāt, izšķirošie faktori, kas ietekmēs šīs sērijas rezultātu? Es domāju, ka jāskatās pēc katras spēles, un tie faktori, es domāju, ka mainīsies play-off laikā. Pirmais, nevajag dot vieglos punktus un jācīnās pie savu grozi noteikti. Kāds veselības stāvoklis ir Buskevicam un arī Jakovičam pirms šīs sērijas? Fantastisks! Īs un kodolīgi! Un jūsuprāt, kas ir komandas svarīgākais uzdevums šajā spēlē? Jāapstādina VF ātrais uzbrukums, varbūt jātiek kā kaut kādu mandrāžu. Mēs tā, nu, nezinu, vai viņi būs vai nebūs, to mēs redzēsim uz laukuma. Es domāju, vajag spēlēt savu spēli un tad jau viss būs ok. Lai palīdz arī mājas sienas jums šo. Paldies! Te bija abi komandu galvenie treneri par šo spēlu un par šo sēriju, bet Ainār, kādas vēl tādas mazās izšķirošās niansītes šajā sērijā, tevprāt? Varbūt šim mačam pirmajam? Tieši šī pirmais mačs kā parasti ļoti, ļoti svarīgs. Gailīts jau pieminēja svarīgi tas, kāds basketbols aizies, kā komandas spēlēs. Es droši vien negribu prognozēt kaut kādas, un viņi nebūs, es domāju, nekādi taktiskie pārsteigumi. Jo šī tās finālsērija, kurā gadā pirmā spēle sāksies kaut kāda agresivitāte, kaut kāda varbūt rūpība, ja spēlētāji meklēs komandas, meklēs treneri, meklēs pārsvar kādās pozīcijās izmantos. Es domāju, ka nav jāgaida noteikti kaut kādu tur zonas aizsardzības, nav jāgaida kaut kādi ekstrā presingi, ja, jo tāds bieži vien tas varbūt brītiņi tev var palīdzēt, bet bieži vien tas atgriežas, ka tu zaudē punkts, varbūt no tās pārmērīgās agresivitātes. Varbūt pat diezgan tā piesardzīgs sākums iespējams šim spēlēm. Nu ko, lūkosim, kāda būs šī pirmā spēle. Tagad, ja iekārtojamies ērtāk, dod vārdu spēles komentētājiem Mikam Gaigalē. Acis sapņiem. Jākobs. Vācu kvalitāte. Arēna Dun. Laukumā nāk notikumu galvenie varoņi. Ledus ir uzkarsis. Pasaules čempionāts hokejā – Dānijā. Kad mūsējie uz ledus, neviens nav vienaldzīgs.
Vairāk kā divas nedēļas no 4. Līdz 20. Maijam Pasaules čempionāta spēļu tiešraides. Saistīta himnas izpildītāja bija, ir arī ar basketbolu dienā būtībā. Noteikti mājās arī satiek basketbolu, kā saka. Bet ko par spēli, tad jau minēja deviņkārtējie pret pieckārtējiem Latvijas čempioni mums sagaida šajā sērijā. Interesants fakts, gan Ventspils komandai tikai šis ir otrais fināls pēc kārtas. Atcerēsimies šis 2016. Gads, par kuru studijā runāja arī Ainars Pagackis. Gads, kurā Valmiera Ordo komanda tikās finālā pret VF Rīga. Toreiz Valmierai pirmkārt pusfinālā gadījās spēlēt pret Liepāju, un VF Rīga pret Ventspils komandu tikās jau pusfinālā, kur pārāka bija VF Rīga komanda. VF Rīga komandai toties jau 9. Fināls pēc kārtas. Nu, komanda ir jau pēdējo garu tādi jau iesildījusi, kas vietu finālos jau no 2009. Gada nepārtraukti ir komanda fināla. 2008. Gadā komanda cīnījās par, es atvainojos, neprecīzi informāciju stāstīju par VF Rīga komandu, tad jau no 2010. Gada attiecīgi komanda spēlē finālo. Šeit komandas sastāvi. Redzam šeit pieteikumu, tūdaļ arī iepazīstināšu ar šīs spēles komandu starta pieciniekiem. Nu, atcerēsimies, pusfinālā bija problēmas ar sastāvu BK Ventspils komandai. Nevarēja palīdzēt Jakovičs, kā arī pirmajā spēlē traumā iedzīvojas Brusevics. Šodien gan pieteikumā Jakovičs nav, bet Brusevics ir tā kā amerikāņu spēlētājs. Acīm redzot, būs gatavs doties laukumā. Komandas galvenais treneris Roberts Štelmachers, kas ar Ventspils komandu pusfinālā pieveica. 4 spēlēs BK Ogre. Šīs spēles tiesnešs Oļegs Latišēls, Zapers Jilmas, kā arī Anne Pantērs. Tā kā, manuprāt, šeit gan nepareiza grafika bija par tiesnešiem. Vismaz es uzreiz skatu, redzu 3 latviešu tiesnešus. Tā kā grūti pateikt, ko šeit bija, kas šī bija pa informāciju. Tiesneši ir gan latviešu brigāde, līdz ar to par šiem ārzemju tiesnešiem. Ja tādi vispār eksistē par šiem uzvārdiem, šeit bija kļūdiņa. Brusevics, redzam, ir spēles formā un ir gatavs piedalīties šajā spēlē. Komandas starta piecinieki. Mājinieki Ventspilnieki sāks ar Lomažu, Billu, Zaķi, Freimani un Māri Gulbi. Kā arī VF Rīga komanda pretī liek Peresu, Kasparu Bērziņu, Ati, Čavaru un Meijeri. Nu, jāatzīst ļoti garu sastāvu. Čavars Bērziņš būs groza apakšā, kā arī Mariks Meijeris, kā noscīt vieglēs uzbrucējus. Paklausimies, kas sākāms komandu galveniem treneriem. Jāatzīst, tiešām ar garu sastāvu sāka VF-ieši. Šeit to Roberts Štelmachera. Cerēsim, ka dzirdēsim komentārus. Piecinieks attiecīgi Ventspils vienībai. No rītiņ garš. Māris Gulbs arī kā vieglais uzbrucējs. Un Freimanis ar Zaķi noscīt kā spēku uzbrucējs un centra pozīcijas spēlētājs. Bet no arī jāatzīst, mūsdienu basketbolē šīs pozīcijas arī nav tik izteikts. Kā kāds 15 atpakaļ. Šeit arī tiesneši ar spēlētājiem sasveicinās Ventspils olimpiskajā centrā. Šis mačs, nu, par komandu tikšanu līdz finālam, tad jāsaka to, ka abas komandas nodrošina pirmo un otro vietu regulārajā sezonā, kas nodrošina reizes vietu pusfinālā, kura BK Ventspils tikās pret BK Ogre. Ļoti interesants 4 spēles, kur 4 spēlēs arī bija pārāk ar rezultātu 3-1 BK Ventspils. Vienīgais zaudējums Ogre otrajā spēlē, pārējās 3 spēles bija pārāk Ventspils komanda. Un Free komandai toties teiktu ļoti vieglis izdevās tikt pāri BK Jūrmala komandai. Nevienā no spēlēm tā arī īsti neradās problēmas, un nevienā spēlē īsti neradās šaubas, ka VF Rīga komanda varētu šo sēriju zaudēt. Ko mača tiesneši tūdaļ arī gatavi ir sākt šo spēli. Nu, atgādināšu spēlē cīņu par bronzu. Noteikti starp BK Jūrmala un BK Ogre. Tur sērija rezultāts 1-0, bet, nu, protams, mēs pievēršamies šai spēlē. Un spēles sākums
Spēles sākumā uzbrukumu izdevās izcīnīt BK Ventspils komandai. Ļoti interesants būs noteikti arī šis mikroduels starp Peres un Ubilu. Abi ir ļoti svarīgi savas komandas sastāvdaļas teikt. Nu, ja ne 50% no komandas, tad vismaz kādi 30-40% noteikti ir gan viens, gan otrs savai komandai. Ka Peres noteikti sezonas sākums, pat teikt, bija kādi 70% no savas komandas, bet ierodoties komandā Kenam Braunam, tad būtībā daudz šis smagums no pleciem ir noņems no Aleksa Peresa, jo arī Brauns ir tas spēlētājs, kurš ir šis saucamais spēles veidotājs, proti izveidot situācijas gan sev, gan partneriem. Un līdz ar to es pateiktu, jo sezonas arī vidū rakstīju savā Twitter kontā, ka Kens Brauns bija tas iztrūkstošais puzles gabals, lai V3 komanda rādītu labu sniegumu gan Latvijas basketbolīgā pārliecinošāku, gan arī VTB vienotajā līgā rādītu labu sniegumu. Un tā arī notika, atcerēsimies pāris spēles pēc Brauna pievienošanos. V3 komanda bija izbraukumā, prat otro sezonu pēc kārtas pieveikt jau Eirolīgas klubu Maskavas apgula Himki, kas, protams, ir arī kopumā liels panākums Latvijas basketbolam. Emanuels Ubilis savā manierē tikmēr dodas grozu virzienā, nepārāk kādas caurgens, bet ar šo tempa maiņu līdz ar to varēs izpildīt divus soļu metienus. Par Emanuelu Ubilu tad regulārajā sezonā Ubila uzbruka grozam attiecīgi ar 84% pretstāt no soļu metienu līnijas izslēgšanas spēlēs par Ubilu runājot. Tad tūlīt precizēsim statistiku par Ubilu, tad attiecīgi šajās pusfināla spēlēs 83,3% no sūtmetiena līnijas, 50% no tāmtiena līnijas un 40% no divu punktu metiena līnijas. 12 punkti, 5 piespēles vidēja spēlē viņam bija sērijā pret Ogri. Precīzi abos sūtmetienos Ubila. Spēles sākumā 4-2 šobrīd pārsvars BK Ventspils komandai Peris pret Lomažu. Nu, Lomažs arī būs tas spēlētājs, kam būs jāpiekrīt studijā esošajiem kungiem, ka X-faktors. Pirmkārt jau ar darbībām aizticībām nebrīnīšos, ja sērijas garumā ļoti daudz tieši Lomažam būs uzdevums strādāt ar Aleksu Peresu. Atcerēsimies tieši izlases spēlē pret Turciju. Lomažs ar savu enerģiju varbūt pat ne ar meistrību, tieši ar savu enerģiju, ar savu cīņu sparu prātā apgrūtināt spēles izskaņā Alī Muhamedu. Tas arī tā arī bija viena galu galā spēles atslēgām, ar ko izdevās Latvijai uzvarēt arēnā Rīga Turcijas izlasi. Un tomēr arī tajā Turcijas sastāvā Alī Muhameds pilda ļoti nopietnu lomu. Un tieši Lomažam ar darbībām aizsardzībā, kuras pēc tam arī pārvērt veiksmīgās darbībās uzbrukumā, izdevās arī pavilkt Latvijas izlases priekšu. Tikmēr apiem divi sotmētieni, pirmais no tiem nav precīzi. Adi spēlētājs, kurš arī vairākas sezonas pavadīs BK Ventspils komandā vēl pagājušo sezonu, spēlējot FIBA čempionlīgā. Nu, par FIBA čempionlīgu runājot, tad ir jāpastāsta pozitīvu ziņas, ka nākamo sezonu Latvijas klubiem ir divas vietas, bet abas nav pamatturnīrā. Viena ir garantēta pamatturnīrā, kā arī kvalifikācijas turnīrā Latvijas kādien Latvijas komandām no 1. līdz 3. vietai ir šī iespēja piedalīties. Tā kā, nu, redzēsim, ko, kā būs ar komandām, kuras gribēs spēlēt, kuras grūs gados vēl pamatturnīrā. Noteikti čempioniem tā būs primārā priekšroka dota, bet nu, redzēsim, kura komanda izlēms spēlēt FIBA čempionu pamatturnīrā un kura no komandām būs gatava spēlēt šajā kvalifikācijas turnīrā. 32 komandas nākamo sezonu spēlēs pamatturnīrā, 24 no tām jau uzreiz būs zināmas pēc šīm piešķirtajām valstīm kvotām, kā arī 8 komandas tiks izspēlētas šajās trijās kvalifikācijas kārtās izspēle. Būtībā tāda pati kā pirms šīs sezonas, atgādināšu FIBA čempionu līgas čempioni ir Atēnu AEK šobrīd, kas savās mājās Grieķijā lieliski atmosfērā prata pieveikt. Es pateiktu galvenos favorītus uz šīs sezonas titulu Monako vienība, kas arī budžeta ziņā viena no tādām, es teiktu, turīgākajām FIBA čempionu līgas komandām. V3 komanda uzbrukums spēlē sākums no labāks Ventspilniekiem, 9-3 šobrīd rezultāts. Tāds statisks uzbrukums, pustāls metiens Čavaram un Klāvs Čavars precīzs. Klāvs Čavars arī Ventspils Spars sporta skolas audzēknis, tā ka viņam arī kaut kādā mērā šiem fināliem atgriešanās Ventspilī. 9-5 šobrīd rezultāts, kad nav spēlēts 2,5 minūtes. Ubila pret Ati.
Gulbim ātri stāvēs precīzs arī Māris Gulbis. Spēles sākumā ļoti labs uzbrukums BK Ventspils komandai, nu precīzāk sakot izdevies realizēt savus brīvos metienus, kas summā dod jau plus 7, tāds nevēlais pirmais izrāviens Ventspilniekiem. Peris atgul ar tādu, tas precīzs Ronalds Zaks dod pārliecinoši izcīnā atlikšo bumbu, gan riskanti adresē piespēlu Billam, un Billa jau ieskrējies paslīdz galam, labā spēle Freimanim, vēl viens tālmetiens. Šoreiz Roberts neprecīzs paliek rezultāts 12-5. Roberts Štelmkers aplaudē saviem spēlētājiem, tieši tā arī piekrīt. Šo spēli vērojam kopā ar diviem lieliskiem un svarīgiem kungiem. Valdi Boinu, Latvijas basketbola savienības priekšsēdētāju un, protams, Aivaru Lembergu, gan Ventspils pilsētas mēru, gan basketbola kluba Ventspils prezidentu. Valdi, sāksim ar jums. Pastāstiet, kā jūs esat apmierināts ar klubu sniegumu sezonā līdz šim? Nu, mums klubu sezona ir iekšēji ļoti saspringta, kas priecē. Protams, kad klubi jau nav tādi nu, līdzvērtīgi, varbūt nu, vienādi visi, bet kas saistās ar ārvalstu turnīriem. Nu, man jāsaka tikai lielākais paldies Ventspilī. Ja, viņu pārliecinošais sniegums Čempionu līgas pamat turnīrā, kur tika izcīnīts 6 uzvaras, deva iespēju mums savākt Latvijai tik daudz punktus, ka nākamā gada sezonā, tātad 18-19, mums ir garantēta vieta pamatturnīrā un plus mums viena vieta kvalifikācijā. Mēs varam tikai teikt paldies Ventspilī, cerēt, ka arī viņi turpinās šo starptautisko praksi. Un nu, varbūt neizdevās visu šai pirmajā sezonā viss līdz galam, kā gribējās, taču komandai, kurai mēs paspēlējam, viņi tika tālu turnīrā, tā ka tur nebija nekāds nu, tāds aizvainojums, ka mēs esam paspēlējuši vājam pretiniekam, bet, nu, protams, ka svarīga ir šī starptautiskā aprite klubiem, jo šais klubos ir vairāki Latvijas izlases kandidāti un aug jauni spēlētāji. Nu, mēs skaidri redzējām, kā debitē izlasē Lomašs, kas tagad ir faktiski viens no Ventspils komandas līderiem, un viņš, mēs viņu arī ceram nākotnē. Tāpēc es domāju, ka klubu darbība ir veiksmīga. Kaut kas vienmēr jāuzlabo, un mēs centīsimies, lai nākamgad arī šī konkurence būtu lielāka. Un nav jau noslēpums, ka mēs vedam tādas pārunas ar Igauņiem par kopīgu čempionātu rīkošanu ne tikai sievietēm, bet arī vīriešiem, lai paaugstinātu konkurēt spējīgu spēļu skaitu. Ja? Kā tas viss veidosies, nu, to rādīs darbs, bet nu, pašlaik es domāju, ka visi ir interesēti, lai fināls būtu ļoti interesants ar daudzām spēlēm un attiecīgi arī skatītājiem mums būtu interesanti. Šovasar Latvijā arī Ventspilī, tātad Eiropas čempionāts U18. Kā notiek gatavošanās? To jau viņam jautāja. Bet kā pilsēta ir gatava uzņemt? Protams, jā. Ja mēs apņēmāmies, tad mēs to izdarīsim, jā. Jo, nu, šeit jautājumi arī faktiski nav daudz vai nav vispār, jo Ventspils ir tik pieredzējuši turnīru rīkotāju, mums šī sadarbība ir veidota gadu griezumā. Un līdz ar to tad faktiski ir ļoti noteikts pašvaldības atbalsts, kas tiek sniegts ļoti saulaicīgi. Mēs visi zinām, ar ko mēs katrs varam rēķināties. Un līdz ar to tad visi apstākļi, Ventspilī, sporta zāle, dzīve, visi ir nodrošināts ļoti labā līmenī. FIBA eksperti apmeklēja, viņi faktiski vairs jau tik ļoti nekontrolē šīs gan Ventspilu, gan Liepāju, jo viņi zin, ka gadu gadiem šeit tie turnīri ir notikuši. Un tāpēc es domāju, ka mūsu interesē tikai ir tas sportiskais rezultāts, ko sasniegs Latvija, bet kas attiecās uz kaut kādiem organizatoriskiem momentiem. Es domāju, ka tur būs viss tā kā atbilstoši, kā vienmēr ir. Paldies, Aivar! Ar kādām emocijām un mērķiem jūs sagaidāt šo finālsēriju? Nu, Eiropas čempionu kausos mēs minimālais uzdevums bija izkļūt no grupas, to mēs izdarījām. Protams, es domāju, ka vajadzēju labāk, bet, nu, diemžēl daudz traumas un tos, ko mēs paņēmām papildus, tie tā nespēlē, kā gribētos. Bet, nu, es ceru, ka 7. Spēlē Ventspils uzvarēs. 7. Jā, tātad gribat garu finālsēriju. Jā, nu, vajag, lai būtu svētki, protams, jā. Tieši tā. Lai ir izdodas, ejam doties skatīties šo spēli. Paldies! Paldies.
Valdis Vaiņs un Aivars Lembergs ar tādu mīti plašu interviju bija jums nedzirdams. Par šiem FIBA Čempionu līgu Valdis Vaiņs pastāstīja, kā arī par šiem jauniešu čempionātiem, ka notiks Kurzemes pilsētā Ventspilī Liepājā. Tā viss tas tikko bija dzirdams. No šeit jau uzbrukums arī atdzīvojas gan vienai, gan otrai komandai. Arī Rīve Frīk beidzot sajūtis punktu garšu. 21-13 gan itin komfortabls pārstars šobrīd BK Ventspils komandai. Vēl sākums mainiekiem. Vēl šeit labi iespelnos Čēles Zaķim. Zaķim veldīja punkti. Jānim Gailītim būs jādomā, kā ierobežot Ventspils komandas uzbrukumu. Jau 23 gūtu punkti jāspēlē vēl vismaz 3,5 minūtes. Brauns, Vērziņš, vēl viens brīvs tālmetiens. Un šoreiz neprecīs daudz izvēles mestu tāmtienu šobrīd spēles sākumā V-Free komanda. Jau 9 izmestu tāmtienu, no kuriem gan precīzi bijuši tikai 2 šeit pārkāpums par Šķēli. 2 soda metieni sekos Aigaram Šķēlēm. Aigars dzīvējies jau ar 4 punktiem. 8 punktu Billa, kopā spēles sākums amerikāņu basketbolistam. Un šobrīd arī... Vēl turpinās pāris sekundes minūtes pārtraukums. 23-13 šobrīd vadībā BK Ventspils plus 10. Kurzemniekiem skatāmies labākās epizodes no pirmā. Šajās izlaišanas spēlēs BK Ventspils mājas spēlēm šobrīd ir, ka ļoti labi ir iesākušies tieši spēles sākumi. Gan abās spēlēs pret BK Ogri, gan arī šodien pret V-Free komandu. Jau 10 punktu pārsvars, iespēja to vēl vairāk palielināt. Šķēlēm pirmais soda metiens precīs. Šķēlī Kauļevs, Freimanis, Zaķis un Lomašs šobrīd laukumā. Arī Burnets devies. Šeit arī A sektoru redzam savos TV ekrānos. Uzticīgos BK Ventspils komandas fanus. Summa gan šobrīd jau plus 12 Ventspilniekiem. 3 minūtes jāspēlē. Brauns devies laukumā. Jau realizēs ar vienu tāmtienu. Mejeris labi iespaļam Čēnokam. Tāmetiens. Nu, tur sveiks bija redzami, ka nebūs precīzi, bet Mareks Mejeris pārlic. Pavisam vienkārši Roberta Freimanen ir pārsvars groza apakšā vai Free komandai. Par to nav diskusiju. Arī šobrīd turpina ar garu sastāvu spēlēt laukumā. Arī Pols Kārters galu galā. Var nospēlēt abās uzbrucēju pozīcijās. Garšs spēlētājs garām rokām. Labs arī aizsardzības spēlētājs ar uzbrukumā. Gan lielākoties Arsenālē ir šie tāmtieni vai pustālēmētieni pēc partneru piespēlēm. Vēl komandai atkārtots uzbrukums. Mareks Mejeris tālu no groza. Brauns pret Šķēli. Brauns līdz galam. Paliek ar driblu. 5 sekundes uzbrukumā Brauns atspēl Kārteram. Vēl viens tālmetiens. Arī šoreiz nav precīzs Kārters, bet pats atgūst bumbu. Pasīvi tur nospēlē Burnets. Vēlreiz šoreiz atspēl Gromovam. Trieciens grozā no augšas. Ļoti eleganti nospēlē šeit Pols Kārters ar skatienu nomāna, ka metīs šo floateru metienu. Beigās ekstra piespēlīt vēl Ilham Gromovam. Un Gromovam šie divi punkti, kā saka, vieglas medījums. Ikovļevs tur veikli nospēlē ar pagriezienu. Pret Ikoļevu ir pārkāpums. Vēl komanda jau 5 komandas piezīmes. Tā kā atkal var atjaunot šo 12 punktu pārsvaru uz sodmetienu līnijas Denis Ikoļevs spēlētājs, kurš sezonu iesāka sērijā A Itālijā. Capo d'Orlando vienībā. Vienā komandā ar Artūru Strautiņu. Arī Ikoļevs šeit Ventspilu spēlē FIBA Čempionu līgas grupu turnīrā. Atcerēsimies, ka Itāļu komanda bija arī šo sezonu FIBA Čempionu līgā. No šo sezonu gan ļoti neveiksmīgi sezonu padevās Itāļu klubām. Ļoti vairs sniegums, arī tāds, es pateiktu, jauniešu sastāvs. Bet no šī sastāva lietuvietis Arnoldas Kulboka būs šo FIBA Čempionu līgas labāko jauno spēlētāju apbalvoja. Labu sezonu šim lietuviešu basketbolistam. Vēl viens jauns talantīgs spēlētājs, kura ar karjeras attīstību būs interesi un pavērot. Kārters, pustāls metiens pēc dribla, precīzs. Nu, Pols Kārters ir bijis labs uzbrukumā gan tagad, gan arī iepriekšējā. Tur iepriekš atrada partneri, šoreiz ar pats gūst punktus. Izdodas tik zem 10 punktu deficīti. Mazākā 2 minūtes jāspēlē vēl pirmajā ceturtdaļā. Freimanis Šķēlēm.
šķēle pret Braunu. Jūciks tur īstais tiku neveido, šķēle paliek pret Gromovu. Ir ātma priekšrocības, tās centīsies izmantot tām, tiec pār rokām. Aigars neprecīzi, bumba it kā atlēc parocīgi priekš Ventspilniekiem, bet tur Jūciks šķiet nedaudz pieturēja kāds tā viltīgi no Vefrī komandas spēlētājiem noteikumu robežās. Beigās pie bumbas pirmais tika tieši Vefrī spēlētājs un šeit centrauc Kārters. Kārteram izslīt bumbu, pēc tam to pasi partneri, pārāk spēcīgi. Un arī turpinās spēlētāji mājas Arnolds Helmanis, Kaspars Vecvegars dodas laukumā Vefrī komandai. Māris Gulbis atgriežas nomainot Roberta Freimani. Un esmu spēlētāju pieteikumā Ventspilniekiem un visi 12 pieteikumā Vefrī komandai. Minūte un 16 sekundes vēl jāspēlē pirmajā ceturdaļā. Noteikti ir jāgaida lielāks pienesums uzbrukumā no Burnett, kurš ir bijis arī pirmajā sērijā pa togu salīdzinoši klusu. Vecvegars labi cīnās ar Ikovļevu. Bumba gan paliks Ventspils komandai. Jūcikas pret Gromovu ļoti spēcīgs basketbols blokēts metiens! Divi soda metieni būs Jūlijusam Jūcikam. Prāt redzēt atkārtējumās drīzāk raukumi ir bijis pārkāpums. Jūnori tieši šajā fāzē metienu. Prāt tīri blokēja Gromovu savu pretinieku. Bet no tiesnešāsim redzot ir kaut kur saskatījuši pārkāpumu. Divi soda metieni Jūlijusam Jūcikam. Pirmais no tiem precīzi, itin labs arī tētis, viens ir šim lietuviešu basketbolstam. Basketbols, kurš uzspēlēs arī Lietuvas Ritas komandā, kas starp citu šodien turpina izslēgšanas spēles Lietuvā. Tur sērijā pret Juventus komandu 2-0, lai gan otrajā spēlē tikai knapi spēles beigās ar vienu punktu bija pārāk Lietuvas Ritas vienība. Arī šobrīd tāpat arī Žanis Peiners un Lietkabelis sāka pēc brīža 6-15 par šaudāju sērijas trešo spēli. Tur sērijā 1-1 un šobrīd jau netūnas apvienošu laikas spēle trešo spēli. Tā sērijā 1-1. Pēdējā minūte, mēs sāpēsies šajā spēlē. Helmanis labi piespēl un divi gūti punkti. Beres steicam atrod Helmanis tajā brīdī, tajā laikā tas sešo piespēli. Arnoldam viegli divi punkti. 19. punkts uz Vefrī komandai. Pusminūte jāspēlē vēl šajā ceturtdaļā. Gulbis pret Vecvagu ir ievērojams pārsvars. To arī centīsies izmantot. Atspēlē Ikovļevam tālmetiens. Neprecīzi, bet pārcīnās Jūcikas. Bumba gan pie Vefrī komandas. Līdz galam atspēlēt Vefieši Peres. Šobrīd plašs uzbrukums. Čēmurs tur. Beidos aizsardēja, beigās Peres paliek pret Šķēli. Tālmetiens pār rokām. Neprecīzs, bumba pie Ikovļevam tāls metiens, tas pagalam neprecīzs. Un laba pirmā ceturtdaļa mājiniekiem, 28-19, tā noslēgusies par labu Ventspils komandai. Patīkama sajūta. Nāc un baudi to, arī iepērkoties Dominā. Domina. Ērti kā Dominā. Jāzīst, baudāma pirmā ceturtdaļa starpā Vefrī un VK Ventspils komandām Olibet Latvijas basketbolīgas finālā. Būs 9 pēc pirmajām 10 minūtēm. Komandas kopā jau gūšas 47 punktus. Tā kā tādiem uzbrukuma basketbola cienītājiem noteikti pirmā ceturtdaļa nelika vilties. Labākais spēlētājs komandai, kas vadībā proti Ventspilniekiem un bija 8 gūti punkti. Tāpat jāizceļ Šķēles sniegums, kuram 6 gūti punkti un arī itin labi apgādājis partnerus. Ja jums reiz ar precīzu piespēli, tad izveidojas situācijas partneriem, kura lai nonāk pie
labām pozīcijām. Referī komanda sastāvā 5 punkti Kasparam Bērziņam un 3 punkti Kendrikam Braunam. Tas par individuāli labākajiem spēlētājiem, bet ieskatāmies arī kvalitīvs basketbols komandas kopā. Kļūdījušās tikai 3 reizes, pie tam 0 kļūdas šobrīd ir VK Ventspils komandai. 3 ir Referī komandai, kas arī ir maz, bet 0 kļūdas Ventspilniekiem. Tas ir ļoti apsveicams rādītājs. 10 minūtēs tā arī nepieļāv nevienu kļūdu. Ventspils komanda spēlējuši uzmanīgi, precīzi. Nav ļauši. Kā saka, nav kļūdījušies. Gromovs šis flauter metiens, kas šo zonu itin bieži redzēts no Iļa Gromovs. Ar labo roku nav precīzs. Šeit labi iespēl Bornetam, kurš gan streiz metienu nespēj izdarīt. Atspēl Billam, kurš pēc Peresu. Vēlreiz Bornets. Nu jau atspēl Ikovļevam. Labi tiek visur līdz, bet Ikovļevs līdz groza apakšai. Ļoti labi pauzīt iet Ikovļevs pirms šī caugiena. Teorēts parāda, ka dos piespēl tālāk, bet beigās referī komandas aizsardzība pašķīst tā, ka Ikovļevs var tikt brīvs līdz pat groza apakšai. Pērēs labi tiek atrast šoreiz mainītās lomās. Ja? Spēles pirmajā ceturtdaļā Pērēs atrada teicam Arnoldu Helmetu. Šoreiz Helmetis atrod Pērēsu. Tā kā šī saikne Pērēs Helmetis jau divreiz šajā spēlē ļoti labi ir nostrādājis. 21. punkts referī komandai. Bet joprojām itin solīts pārsvars Ventspilniekiem. Bija labi atrod Jūciku. Trieciens grozā augšas Jūlijus Jūcikas. Teicami pēc Emanuelu Bīlos piespēles. Skatāmies atkārtojumu un tur nav neviens no Vefrī komandas spēlētēm glābējis. Vecvagaram brīvs tālmetiens, Kaspars neprecīs. Ļoti labi būtu, ja Ventspilnieks savus pretspēlētājs pārstās var vēl vairāk pieaugt. Un Jūcikas vēl 2 punkti un plus 13 jau BK Ventspils komanda. Nu teicams spēles sākums Ventspilniekiem. Šobrīd saturiski neizskatās, ka Vefrī komanda ir gatava šodien kaut ko mainīt. Nu, spēles sākums izcils padevies Ventspilniekiem. Šeit precīzi pustālais metiens Kristiņam Čēnukam. Spēlētājs, kurš arī ilgreiz Latvijas izlases spēlētājs. Gan beidzis savu karjeru izlasē. Jo nu itin daudz ir palīdzējis un pats saprot īsto brīdi, kad ir jābeidz Burnes caurgēnā. Peldīja punkti. Šī ir tā rezerves, tad cita arī faktors, kas var palīdzēt Ventspilniekiem šajā sērijā. Nu, Burnes ir bijis kopš pieminējais Ventspils komandai. Tās nepārliecinoši, bet iespējams uz finālu var atvērties šis amerikāņu basketbols. Ja Čēnukam vēl viens tālmetiens neprecīzs, nu daudz cenšas. Kā saka, viegli gūt punktus Vefrī komandas spēles sākumā tas nav izdevies. Un iespēja vēl vairāk palielināt pārsvaru Ventspilniekiem. Burnets meklē iespēju uzbrukt grozam, beigās atrod Jūciku. Tur noteikti pārkāpums. Šeit saprotu Vefrī komandas saštumu, jo divreiz šīs piezīmes, kas ir Gromovam fiksēts nevis no tiesneša, kas vislabāk teorētiski vēst šo epizodu, bet no tālākā tiesneša. Tā kā kaut kādā mērā es piekrītu šim Vefrī situācijām, ka spēlētāji brīnās, jo nu, tiesnes, kurš groza apakšā nereiz nefiksē šo piezīmu Gromovam boķējot pretinieku metienu, bet tieši viens no tālākajiem tiesnešiem. Nu, katrā ziņā ir tās tādas, es teiktu, diskutables epizodes, jo arī šeit izskatījās, ka Gromovs būtībā tīri bloķē Juliusu Jūciku, kuram iespēja gūt jau savu 7. un 8. punktu. Pirmais solimitins ļoti pārliecinoši precīzs. Labs spēles sākums jāatzīst ir Juliusam Jūcikam. Jūs izdevās dzirdēt arī fonā Jāņa Gailieša komentārus saviem spēlētājiem, ka jāspēlē ātrāk. Nevar ļaut tik vienkārši skriet arī Ventspilniekiem ātri. Mēs šos lejap metienus daudz ātru uzbrukumu. Jāpamostās Vefrī komandai. Peres skaists caurgājies 2 punkti ar sodu. Vienā brīdī arī Peresam jāsāk gūt punkti, jo tomēr Vefrī komanda gūsi 23 punkti, kas nav it kā tikai, bet jau pretiniekiem ir 36. Sumā tas arī dod jau itin komfortabli pārsvaru Ventspilniekiem. Šeit jau 38 punkts atvainojas jau gūsim kā Ventspils komanda. 2,5 minūtes nospēlētas. Jūciks šeit ir pārkāpis noteikumus. Ronalds Zakis atgriezies laukumā. Abiem Ventspils komandas gariem spēlētājiem šis ir itin labs mača sākums. Jūcikam jau 8 punkti. Zakim 4 kopā, 12 punkti. Peres precīs arī sodu metienā. Samazina deficīti līdz 12 punktiem. Redzam ļoti cieši jau no pretējās laukuma puses cenšas sekt cilvēka aizsardzība Vefrī komanda. Alte pret Burnetu. Tiek pāri 6 sekundēs, bet nu itin ir Vefrī komanda izdevies nodzināt pāri svarīgās sekundes no uzbrukuma. Šeit tālu no grozu Bila Lomašs par tām tiem neizšķirās. Bila brīvs tālmetiens!
nav precīzi bumbu izgriežas no grostības. Un tāds svarīgs tāmtiešs būtu bijis, reiz pēc šī presinga realizēt tāmtienu, laša sāpīga šīm komandām, kas aizsargājas. Mejeris tāmetiens, Mareks precīzs, un vairs tikai mīnus 9, uzreiz Roberts Štelmkes reaģē ar minūtes pārtraukumu. Rezultāti šajā ceturtdaļā neizšķirs 10-10, bet jāatzīst, ka izdevies Vētrīka komandai veikt izrāvienu, kas atkal ļauj tik zem šī 10 punktu deficīta. Proti plus 9 šobrīd Ventspilniekiem, kad nospēlēts nedaudz vairāk kā 3 minūtes. Atgādināšu rītdien turpināsies sērija par bronzu, VK Ogri pret VK Jūrmā, arī, protams, pēc Fosport TV kanālā. No plūkstens 18-20. Ventspilniekiem uzbrukums Ubilla. Labā spēle Burnetam. Par tām tie neizšķirās. Labs caurgājums. Labā spēle Lomažam. Tālmetiens Rihardam. Arī gandrīz, bet tomēr grozā nekrīt. Divreiz bumbas kar grozas tīpu. Šeit Browns. Tāda, nu, iecere bija labi. Izpildījums neveiksmīgs paveicis. Svetrī komandai, ka bumba paliek. Browns. Vēlreiz Ate tālmetiens. Precīs. Artis Ate, nu jāatzīst. Ates. Precizitāte no tāmtien līnija šajās izslēgšanas spēlēs ir fantastiska. Tūlīt precīzi pateikšu, kāda tā ir. Katrā ziņā no sērijā pret Jūrmalu Ati radās sajūta, ka realizē gandrīz katru savu izmesto tāmtienu. 64,7%. Nu, fantastisks procents. 11 no 17 tāmtieniem Atiem bijuši precīzi, tagad jau 12 no 18. Nu, šī precizitāte turpina pieaugt. Peres. Caurgājiens, labā spēle Čavaram, vēl divi punkti un vairs tikai 4 punktu pārsvars BK Ventspils komandai. Skatāmies atkārtojumu atkal, Peres sakārto vieglus punktus partneriem. Peres ir tas spētājs, kuram nedrīkst ļaut iespēties būtībā. Jācenšas būtībā, ja es būtu treneris, censtos panākt to, lai no Peres pēc iespējas mazāk darbojas ar bumbu. Censties varbūt dzīves slazdos, lai spēlē citu, lai gan, ja vienlaicīgi laukumē ir Browns ar Peresu, tad abi spēlētēši ir bīstami veidojot situācijas gan sev, gan partneriem. Šeit gan Browns izlec gaisā un tad tikai meklē piespēlētā. Tad, es teiktu, sports skolas kļūda, ka tu izlec gaisā un tikai tad domā, kur dosi, ko darīsi. Tā nevar. Tā nevajag. Tā kā Brownam jāceņš uzmanīgāk spēlēt, jāizvairās no šādām situācijām. Un tādās situācijās tu būtībā pazūdi. Jau sevi pamedzēm tam, ka, ja tā var teikt. Tikmēr turpinās spēlētāju mainis. Browns nomainīts. Un kā arī Klaus Čavas laukumā Kaspars Bērziņš. Pols Kārters pagrina sastāvu šobrīd Vefrī komanda. Atkal laukumā Bērziņš, Kārters Mejeris, garš sastāvs. Tās, protams, ir liels priekšrocības ir uzbrukumā šķēlēm. Tāmtiens svarīgs, tāmtiens Aigaram. Izdodas nedaudz apturēt nedaudz šo Vefrī komandas izrāvienu. Puse vēl no otrās ceturtdaļas jāspēlē. 9 punkti ir Aigaram. Viens no diviem tāmtieniem bijuši precīzi. Aleks Peres. Mejeris prasa bumbu pret Lomažu, ir pārsvars. Un šeit arī apspēlē Mareks Mejeris pretspēlētāji. Nu, arī kaut kādā mērā noteikti jāpiekrīt Ainara Bagatska teiktajām studijā, ka nu, Mareka Mejerim būtībā nav pretspēlētāji Ventspils komandas sastāvā pēc šim pēc šiem augumiem skatoties un pēc fiziskajām īpašībām. Mareka Mejerim būtībā tas ir tā Vefrīga pozīcija, kur ir liels pārsvars. Tas, protams, ir jācenš izmantot. Un, ja šādies samainās kaut kur aizsargi, tā ka Mejeris palaida pret Lomažu, tad arī, protams, manuprāt, jācenšai līdz var priecāties, ka izveidoja šādas situācijas. Plus 5 Ventspils komandai, 4,5 minūtes jāspēlē. Ate jūsu TV ekrānos. Vismaz par izslēgšanas spēlēm var teikt ļoti vērtīgs papildinājums Vefrī komandai. Noteikti rātais no es uz sevi liktās cerības uz izslēgšanas spēlēs. Jo tomēr ar 64% uzbrukt no tāmtiem līnijas tas ir, kā saka, pamatīgs vienisums. Protams, neaizmirsīsim par Ates kvalitātēm aizsardzībā, kur arī būtībā viņš bija no viens no tiem, kas arī itin labi tika galā ar Edgaru Ramānovu.
un negribam neaizvadot to Suomi un sērūju pārāk veiksmīgi. Šeit tiek atkalpējumā skatīts, cik punktu vērtībā ir šis Aigaras čelastāvais metiens, vai tie ir 3 punkti, vai tie ir 2 punkti. Ja tie ir 2 punkti, tad vairs tikai līdz. Esam tik samazināti, atstāt vairs tikai līdz 4 punktiem. Skatīsimies, ko rādīs tiesneši. 3 punkti. Tiek precizēts. Pārsvars paliek BK Ventspils. Komandai plus 5. 4,5 minūtes jāspēlē vēl pirmajā puslaikā. Aigars Šķēle, Gulbis, Zakis, Lomašs un Bīla. Šobrīd arī Ventspilnieks spēlē būtībā ar trījiem spēles veidotājiem laukumā. Šķēlem. Brīvs metiens bija to neizpildīt tālāk piespilu Bīlam. Vēlreiz Šķēle. Labi tiek garām Kārteram. Pustāls metiens. Precīzs Aigars Šķēle. Nu, pirmajā puslaikā lieliski darbojies Aigars. Kopumā jau guvis līdz šim 11 punktus. Rezultīvākais spēlētājs. Bērziņš. Nu, riskanta piespēle un kurioza epizode šeit. Nu, maksimāli kurioza epizode precīzi stāvumtiens Kasparam Bērziņam. Lai gan bija tā domāta kā piespēle, tad jāatzīst, bieži šāds epizodes neredzam basketbolu. Arī šķiet mūsu grafiķis vēl sākotnēji nesaprata, kas ir noticis. Nu, Nacionālajā basketbola asociācijā šo zonu tikai viena šāda epizode bija, kur man un Ginobili realizēja tāvumtien. Tur šeit uzstāvās Latvijas tiesnešiem profesionālāk uzreiz reaģēt. Nacionālajā basketbola asociācijā tiesneši nesaprata, kas ir noticis, ļāva turpināties spēlēm. Spēlētājiem bija jāiejaucās. Šeit tiesneši ļoti profesionāli redzēja, sekoja bumbai 3 punkti un spēle varēja turpināties. Bet nu jāatzīst, kurioza epizode Latvijas basketbola līgas pēdējais neatceros, ka šāda epizode bija notikusi, ka nu, izteikti ar asa piespēle beigās krīt grozā. Nu, Kaspars Bērziņš var pēc spēles tikai kā saka, pasmīnēt par saviem 3 punktiem, iespējams. Es pateiktu, iespējams, viņa karjerā amizantākie 3 punkti, kādi ir gūti. Nu, neatceros arī, cik esmu sekojis Kasparam Bērziņam, ka viņš būtu kādreiz šādi gūjis punkts. Lomažām atkal tikmēr piezīme pret Mareku Mejeri. Atkal izveidoja šis pārstars groz apakšā. Bet nu, šobrīd interesanta situācija, ka nereaģē Roberts Štelmanis uz to, ka Vefrī komandas spēlē šiem trijiem gariem spēlētājiem. Mejers kā trešais numurs turpina turēt laukumā šos trīs mazos – Šķēli, Lomažu un Ubillu. Un tieši šajā brīdī, kad ir šis pārsvars vefriešiem, arī veidoja šis izrāviens. Tā kā domāju, ka Robertam Štelmanim būtu laiks reaģēt. Un atkal redzam, bet Mejeri pārkāpums, jo šoreiz gan Mārim Gulbim, bet piezīmes ļoti ražīgi jau krājas. Šobrīd būtībā arī sanāk, ka Lomažam, Šķēlēm jau Bīlam jāsadz Mareks Mejeris vai arī Pols Kārters, kur abi ir gari un kuriem ir pārsvars groz apakšā. Plus 4 paliek BK Ventspils komandai. Kļūdās piespēlē šeit Peres, principā gandrīz ievada ātru uzbrukumu. Robert Štelmakers varbūt šoreiz apmierinās ar to, kā viņa spēlētāji darbojušies pēc bumbas. Plus 4. Ventspilniekiem turās vēl šis nelielais pārsvars. Zakis veido aizsegu Bīla, labi. Tur bumbas kustībā Ventspilniekiem tām tieši Šķēlēm. Precīzi savārējais Aigars Šķēle jau 14 gūtu punkti Aigaram. Un tieši viņš ir tas, kurš tur, kā saka, šo nelielo pārsvaru par labu Ventspils komandai. Vēl viens minūtes pārtraukums to pieprasa vefrī komanda.
minūtes pārtraukums noslēdzies, plus 7 BK Ventspils komandai. 3 ar pusi, nedaudz mazāk kā 3 minūtes vēl jāspēlē pirmajā puslaikā. Kaspars Bērziņš atkal Meijerim groza apakšā. Bloķēts mētiens Māris Gulbis. Pats Bērziņš savās bumbu vēlreiz Meijeris un vēlreiz pret Mariku Meijeri ir pārkāpums. Milzīgs spiediens tiek izdarīts uz Ventspils komandas grozu. Viens no centrālajiem personām tur groza apakšā ir Mariks Meijeris, kuram jau 7 gūti punkti, 5 atlikušās bumbas, no kurām 4 uzbrukumā. Liels galvas sapas sagādājas ir Mariks Meijeris spēles pirmajā daļā Ventspilniekiem. Šobrīd arī cīņa par atlikušajām bumbām ar 16 pret 9 uzvaru. Referī komanda šeit ir neprecīzs metiens un pēc tam pārkāpums Marikam Meijerim. Referī komanda ir tā trešā komandas piezīme. Mobila pret Ati. Ati cieša aizsardzībā. Zāķis tur rāda kreidos aizsegu, beigās gan raujas sveicis grozu. Tiek atrast grozu apakšā. Zāķis no labas pozīcijas negūs punkts. Mariks Meijeris savu kārtē atliek šo bumbu. Divas minūtes, nevēl vairāk jāspēlē vēl pirmajā puslaikā. Atgaināšu puslaiku studijā ar to šeit uzlūmēju ar Bagatski. Brauns Atēm brīvs tālmetiens un atkal Atē ir precīzs. Nu, fantastiski uzbrūk šajās izstrēšanas spēlēs Atē no tāmtiem līnijas. Tas parāda, ka ir ļoti labā sportiskā formā. Noteikti kaut kādā mērā arī kompliments fiziskās sagatavotības trenerim, ka Atē tiešām rāda labāko sniegumu un tomēr metienu pretstātā ļoti atkarīga no tā, kādā tu esi fiziskajā sagatavotībā. Šķēle šoreiz gan paliek bez tura, bez metiena iespējams soda laukumā. Šķēle vēlreiz pret Kārteru. Sarežģīts metiens, tas nav precīzi. Zaķis atgūs bumbu un Marikam Meijerim vēl viens pārkāpums. Jāskatās, kura tā piezīme ir Marikam. Tā ir trešā piezīme Marikam Meijerim. Tas arī varētu būt nopietns zaudējums referī komandai. Jāmaina nost Marikas, mēs uzdomājam, uz pēdējām 2 minūtēm. Nevajadzētu tā būt Marikam jau kāpēc ar to piezīmi. Arī Kārteris tiek nomainīts. Arnolds Helmanis. Skatīsimies, vai Mariks Meijeris palicis laukumā. Arī Mariks tiek nomainīts, tā kā kaut kādā mērā. Arī, protams, sveic Jānis Gailis reaģēja šīm trim piezīmēm. Ventspilniekiem laukumā devies arī Denis Ikauļevs, tāpat arī Ventspils komandai Kaspars Veicvagars. Šeit ir punkts ar komandām ar Ronaldam Zaķim divi sodmetieni. Ronalds šajā spēlē jau divus sodmetienus realizējis. Kopā Ventspilniekiem ļoti labi pretstāt no sodmetiena līnijas. 13 no 14, jau 14 no 15. Ir izmantojuši savas iespējas no sodmetienu līnijas. Un arī otrs sodmetiens krīt grozā spēlētāja Maiņas. Pārliecinoši Ronalds Zaķis realizē abus sodmetienus un pēc tam arī tiek nomainīts. Julius Jucikas tiek dodas laukumā. Brauns ar bumbu. Pusotra minūte. Brauns Bērziņām brīvs tālmetiens. Kasparam. Kaspars šķiet šodien var tikai realizēt tālmetienus, kas ir kā piespēles. Tas, protams, jokojot. Pretstāt nav bijis pārāk veiksmīgi Kasparam. 2 no 6. Kas nav, protams, slīgs procents, bet arī nav pārāk labs. Neprecīzs pustāls metiens kārtējo reizi bumbis. Tas no groza stīps Helmanim tālmetiens. Arnolds arī nav precīzs. Bērziņš izcina atlikt šo bumbu. Sots uzbrukumā pārāk aktīvi relkoņi nospēlē šeit Kaspars Bērziņš. Jūcikam sevis rajonā trāpa Kaspars Bērziņš. Skatāmies atkārtojumā šo epizodu. Helmanim neprecīzs tālmetiens un pēc tam uz jocāpī. Nevēlētos būt šobrīd Jūcika vietā. Ļoti nepatīkami šis šāds epizodes. Tu negaidi šādu situāciju pirmkārt. Atkārt tiešām sāpīgi, kad arī var būtībā pavisam elementāri salauz degunu vai ko citu sēstur rajonā. Tā kā labi, ka viss ir beidzies labi priekš Juliusa Jucika. Divi sodmētieni iespēja palunāt pārsūlīdz 8 punktiem. Pirmais sodmētiens precīzs. Šeit pat nesportiskā piezīme tiem fiksēt Kasparam Bērziņam. Šoreiz viens no 2 sodmetieniem precīzi Jucikam. Uzbrukums gan paliks BK Ventspils komandai. Lomašs šajā centra izspēlē. Nedaudz vairāk kā minūtes šķēli pret Veicvagaru. Roberts Freimanis spēlēties par sezonas gaidā pievienojās Ventspilniekiem. Labi atrod Ikauļevu. Ikauļevs pacietīgi nospēlē, nesasteidz neko. Uzta 2 punktus. Labi tiek garām Atem.
pēc tam jau vēl 2 punkti atkal. Pārsvars palielinās līdz plus 9. Veic vagarām pustāls metiens neprecīzs un iespēja atkal vēl vairāk veikt izrāvienu BK Ventspils komandai. Atcerēsimies, bija tikai 4 punkti ar komandām, tagad atkal jau 9. Tā kā 5-0 izrāviens paldies BK Ventspils komandai. Šķēle atrod Lomažu. Jūcikas un pārkāpums Gromovam piekrītu, šeit gan absolūti piekrītu tiesnešiem. Tur cenšoties izsist bumu Gromovs pārkāpums noteikums un arī Gromovam. Tā ir jau trešā piezīme Gromovam, Meijerim pa 3 piezīmēm, tāpat Čavaram 2, Kasparam Bērziņam arī 3 piezīmes. Nu, liels problēmas gariem spēlētājiem ir V-Free komandas sastāvā. Jau pirmajā puslaikā, teikšu tā, vadošiem gariem spēlētājiem pa 3 piezīmēm. Vēlreiz Jucikas sodmetien līnijas, šoreiz arī pirmais sodmetiens neprecīzs. Jā, cenšas izmantot šīs iespējas, ka tiek iespēja gūt vieglos punktus. Nu, finālsērijas tad īpaši arī šīs mazās nianses ir ļoti svarīgas. Jucikas precīzs vienā no 2 sodmetieniem, plus 10 atkal BK Ventspils komandai. Šķiet ar savu sniegumu. Roberts Freimanis jūs tev ekrānos. Spēlētājs, kurš sezonas gaitās spēlē ļoti nopietnu soli savā karjeras izaugsmē, proti no Valka komandas, reiz pievienojas BK Ventspils. Nu, līmeni augstāk komanda. Divas līmenis augstāk komanda. Kamals Roberts spēles ilgu uzbrukumu šeit V3 komanda, lai gan Brauns varēja spēlīt ar tāmtiem. Brauns šķēlts cieši klāt. Jāskatās, lai nav jau groza virzienā. Brauns tiek garām, pats līdz galām. 2 punkti grozā nekrīt, bet varēs izpildīt 2 sodmetienus. Jāatzīst Braunam ļoti labs caurgājiens, ļoti ātrs, ļoti veikts spēlētājs. To arī nozīmē šajā situācijā. Redzam, ļoti labi šeit arī atkārtējam ar redzējumu šo pārkārtu. Trāpu rokam Aigars Čēle. Braunam 2 sodmetieni. Kents Brauns spēlētājs, kurš jau bija spēlējis Latvijā. Atgādināšu Jūrmalas sastāvā debitē. Nu, viņam tieši arī atgriešanās Latvijas laišanas spēlēs tieši pret Jūrmalas komandu. Izslēgšanas spēlēs arī Braunam būs liela nozīme. Atgādināšu arī V-Free komanda VTB vienotajā līgā spēlēs izslēgšanas spēlēs pret Maskavas CSKA, kas piekāpās pusfinālā gan Real Madrid komandai. Arī Čēras pustāls mētiens un šeit 3 punkts izdodas gūt īsā brīdī pirms lielā pārtraukuma V-Free komandai. Plus 7 pēc nospēlētām 20 minūtēm Ventspils komandai. Puslaiks studijā ar Artūru Šenf un Ainaru Bagatski un atgriežamies pēc nepilnām 15 minūtēm. Pirmais puslaiks noslēdzies basketbola klubs Ventspils vadībā 52-45 komandas uzbrukumā laiši tā kā regulārajā sezonā. Kā labi spēlē uzbrukumu. Ir izcils uzbrukums, varbūt aizsardzība nav noskaņojušies, ir kaut kādi tur skaidrojumi. Playoffos parasti šķiet, kad ir tie rezultāti zemā. Mēs tā gribētu teikt, bet nevienmēr. Nevar teikt, ka komandas necensos spēlēt aizsardzībā. Vairāk, manuprāt, sanāk tā, ka tās situācijas, kad spēlētāji atrod tos brīvos metienus, komandas vienkārši labi realizē, viņas ir augsts procents. Tas varbūt tas iemesls, kāpēc citreiz mēs zinām, kad ir tāds retorisks jautājums. Man ir roki tev augšā, priekšā, sejai un tu iemet. Vai tā ir laba vai slikta aizsardzība? Vai arī tu aizmet garām brīvu metienu? Laba vai slikta aizsardzība? Arī labi. Arī labi. Linda ir Kaspar Bērziņev ir. Linda, lūdzu. Zelta sērijas fināla spēles ir klāt un pirmais puslaiks pirmajā spēlē ir noslēdzies. Šobrīd VF iedzinējos. Kaspars Bērziņš ir guvis 8 punktus VF labā. Kaspar, pastāsti, vai VF jūs ir vai Ventspils ir jūs pārsteiguši ar savu spēles stilu? Nē, absolūti nē. Protams, ka komanda ir ļoti pazīstama un spēlētāji zināmi. Pārsteiguši nav ne ar ko.
daudz brīvu metienu. Mēs ļaujam viņiem izdarīt brīvus metienus. Mēs ļaujam viņiem iet vieniem pašiem uz grozu. Tās ir mūsu problēma. Viņi neko īpaši nedara. Ne. Ko tad labosiet aizsardzībā? Tu klausīsimies trenera norādījumus. Manas idejas te ir maznozīmīgas. Mēs klausīsimies trenera norādījumus un pildīsim to, ko treners teica. Bet Kaspar, varbūt tā ir VF taktika, tā tad pirmais puslaiks tāda iesildīšanās un otrajā jūs sāksiet kārtīgi strādāt? Nu, es taktiku neizvēlos. To izvēlas treneri, bet es šaubos, es stipri šaubos. Bet strādāsiet? Bez šaubos. Lai izdodas atpoties un tiekamies jau pēc otrā puslaika. Paldies, Linda. Es gribētu teikt, ka Kaspars ir viens no labākajiem intervējamajiem, ko var ņemt. Bet mēs ejam uz priekšu, paskatāmies. Mareks Meijers jau no pirmās minūtes bija aktīvs uzbrukumā, spēlēja grozu apakšā. Treneri varbūt pastāst, ko tu redzi no Mareka šeit? Es redzu tieši to, ko es minēju pirms spēles. Ja, manuprāt, tas, kā būtu Mareks tieši jāizmanto šī spēlē vairāk. Es domāju, ka visas situācijas, kad Mareks daboja bumbu sodu laukumā, neatkarīgi pret kuru pretspēlētāju, no plus 3 punktu metienā, bet tās epizodes, kad viņš daboja bumbu sodu laukumā, kaut kas pozitīvs. Uzreiz bija vai nu punkti, bet te mēs runājam par to tieši par to mismeču situāciju, tieši īpaši tur ir, es domāju, ka visam uzbrukumam vienkārši jāstrādā uz Mareka tajā brīdī. Marekam 7.5 bumbas jau. Jā, bet es domāju, cik viņam metienu ir izmest. Maz. Es domāju, ka viņam būtu jābūt noteikti būt vairāk, jo viss ir metienu izmest. Vienu reizi viņš tikai laikam viņu gulbis nobloķē, ja tā bija vienīgā reize, pārējās reizes visi tie bija punkti. Un kāpēc viņam nav 10 metienu no groza apakšas? Jo Mareks noteikti ir tas, ko es palieku pie tām domām, ka šī spēles sākums pirms puslaiks apliecināja, ka viņš tas X faktors tieši groza tūmā. Ventspils komandai tur pretī Bīls spēlē lieliski un viņam atrodas arī partneri, jo viņš var būt punkts gan pats, gan ar piespēlēm atrast savus kolēģus. Bīlu mazāk pieminējām spēles sākumā, bet viņš dar to, kas viņam jādara. Ja mums bija skaidrs tāpat, ka viņš ir ļoti svarīgs spēlētājs Štelmachera mehānismā. Bet mēs zinām arī to, ka tikai ar vienu Bills pūlēm un sezonā bija spēles nepietiek. Ļoti labi ir tas, ka labs palīgs viņam ir Aigars Čēle. Basketbols jebkurā gadījumā sākās ar maziem spēlētājiem, kā mēs minējam. Ja viņi ne tikai spēja atrast situācijas sev, bet arī citiem spēlēm komandas biedriem, Jucikam. Jucikas barojās no Bills pirmajā puslaikā. Ja mēs ejam apakaļ pie VF, Aleks Peres, kā tu vērtē viņu pirmā puslaikā? Varbūt nemanāms. Droši vien teiksim tā, nemanāms. Bija situācijas, viņš varbūt nav daudz ar uzņēmies. Pastīsimies video arī. Nav uzņēmies daudz instīvu, ja, bet gribētos vairāk. Īpaši tā situācija tāda, ka VF tieši vajag tā. Atkal varbūt pieskaroties, var pieminēt tieši to pašu, ko es teicu par Mareku. Varbūt vairāk prasītos to spēli virzīt caur Mareku un caur Aleksu, ja, jo visas tās reizes, ka bumba bija viņu rokās, ka viņš apspēlēja, ka viņš sāsināja, ja, vai nu viņam vai komandas biedriem bija situācijas. Cipari it kā nav nemaz tik slikti, 5 piespēles jau arī atdevis ar Aleksu Peresi, bet mēs piekrītu tavam novērojumam pie šī lielā rezultāta, tas salīdzinoši nemanāms viņš bija. Komanda ir 45 punkts un 2 komandas līderi, ja, tur Marekam cik tur 5 punktu un Aleksu 7 un 5. Ja, protams, tas ir labi, ir iespēlēti. Iespēlēt citu, ka ir komandas biedri, ja, kuri at epizodiski darīja to, kas viņam jādara. Ja, reip brīvi met brīvus trīspunktu metiens met precīzi un centīgi. Ļoti centīgi spēlē aizsardzībā. Ja, tāpat tās arī Kasparam Bērziem ir punkti, ja, ieskaitot interesanti trīspunktu metieni. Tam tu līdz cerams vēl tiksim. Cita Aigars Čēle, piedod, ka es tev pārtraucu, nevar neparunāt par viņu. Iesāk spēle no rezervistu soliņa, bet 14 punkti jau viņam. Viens no iemesliem, kāpēc Ventspils ir tā kā tajā vadībā, tagad to 7 punkts ir tieši Aigars Čēle. Bet Aigars, kā mēs minējām pirms tam, viņam kurš vēl uzņemsies atbildību, kurš vēl, ja ne viņš gūs punktus, kurš vēl, ja ne viņš sāsinās situācijas, ja, un atradīsos metienus. Un man patīk, kā viņš spēlē. Ir tā nestandarta gājiena. Nestēm ir gājami priekš aizsardzības, priekš VF aizsardzības, un tāpēc arī tagad. Raigar, man vismaz vienmēr tas jautājums, vai viņš var noturēt šo līmeni, šo agresivitāti. Nu, pagaidīsim tās 20 minūtes, jau redzēsim. Ja? Bet jebkurā gadījumā, ja Ventspils grib būt sekmīgi šīnī spēlē, ja viņi grib būt sekmīgi sērijā, bez stabila, produktīva, šķēles snieguma, viņiem nav daudz variantu. Nu, mums jāpiebeidz ar studiju, protams, ar bonus epizodu, ar
Maz kurios, bet arī Kaspars tādi ir atstrādājis treniņā. Es cāks, trīs punkti. Trīs punkti ir trīs punkti. Trīs jā, punkti ir trīs punkti. Jebkurā gadījumā šajās spēlēs noteikti neiztika bez kaut kādas veiksmes. Veiksmes faktors ir ļoti svarīgs un redzēsim, vai šī te veiksmīgā epizode palīdzēs VF-am kopumā. Kas tā bija? Slikta piespēle vai labs metiens? Te bija trīs punkti. Vienkārši trīs punkti. Ok, tā pavisam īsi ieskatoties otrajā puslaikā. Katrai komandai kad viena lieta, kas jāuzlabo, lai panāktu sev vēlamo rezultātu? Nu, es domāju, Ventspilī baigi vēl vienu spēlētāju, kas produktīvi komandu cenšās spēlēt aizsardzībā. Es negribu teikt, ka tur ir laba vai slikta aizsardzība, kā mēs jau mūsu sarunas sākumā teicām. Tomēr 52 punkti vienai, 45 otrai. Jā, bet Ventspilī vai pietiks ar Ubilas un Šķēles pūlēm? Varbūt Zaķis? Nē, es pārliecināts. Varbūt. Arī, es domāju, no Ronaldu to daudz gaida komandu, gaida līdzjutēji, ja, un savās mājās. Ventspilī vajag vēl vienu līderi. Džokeru, līderi, saucam kā gribam. Vepam, es domāju, vairāk jāizmanto Peres un Marekas. Tātad Ventspilī meklējam vienu vēl papildus spēlētāju, kas var nospēlēt. Vepam esošie līderi jāiespēlē vairāk, tā vismaz mūsu prāt, bet skatīsimies, kā tas viss realizēsies dzīvē, tā ir tēma atpakaļ spēlē. ACB līgas pirmspēdējā kārtā redzēsim divu Eirolīgas komandu dueli. Pagājušā sezonas čempioni Valencija savā laukumā tiksies pret Karaļkaus ieguvējiem Barcelona Lassa. Šo sezonu divās no trim spēlēm pārāk bijusi Barcelonas komanda. Tā skaitā pirmajā tikšanās reizē ACB līgā. Vai Valencija revanšēsies? Skaties sestdien no 2022:10 tiešraidē kanālā Best4Sport TV. Tikai La Telekom televīzijā un lietotnē Shortcut. Olibet Latvijas basketbola līgas bronzas sērijā laiks otrajai spēlei. Sērija dodas uz Ogri, kur mājinieki šosezon ir bijuši ciets rieks cik vienam pretiniekam. Fanu dzīti ogrēniešu sezonas laikā pratuši pieveikt visus, izņemot Jūrmalu. Vai Jūrmalas lāsts beigsies sērijas otrajā spēlē? Skaties svētdien no 2018:20 tiešraidē kanālā Best4Sport TV. Tikai La Telekom televīzijā un lietotnē Shortcut. Esam atpakaļ Ventspils olimpiskajā centrā, kur bez brīža turpināsim Olibet Latvijas basketbolīgas finālsērijas pirmās spēles otro puslaiku. Atskatāmies uz labākajām epizodām no pirmā puslaika. Labākās epizodes vēl turpinās, bet tam pārstārtot par komandu. Statistiku tad, kas interesanti, statistiski, ja skatvē ar tikai protokols un neredzēt rezultātu, tad lielākā daļa šie rādītie ir par labu V3 komandai. Par 8 vairāk atlikušajām bumbām, 10 atlikušās bumbas uzbrukumā, vairāk rezultīvo piespēļu. Tāpat arī metieni pretstātī ir līdzīga, lai gan ir Ventspilniekiem labāka, bet nu, jāatzīst, ka... Ko gribas izcelt? Viena kļūda tikai BK Ventspils komandai pirmajā puslaikā. Spēlē ļoti rūpīgi, neko nesaforsē. Un noteikti jāizceļ un jāpiekrīt studijā esošajiem kungiem, ka Aigars Čēl bija ļoti svarīgs spēlētājs pirmajā puslaikā, kuram jau 14 būtu punkti. Un lai gan tikai viena rezultīva piespēle, bet jau minēja, viņš iesāk daudz uzbrukumus un izveido situācijas partneriem. Šeit paklausīsimies, kas sākām treneriem.
punktās par labākajiem pirms brīža Ventspils komandas sastāvā, bet par V3 komandu tad 8 punkti Kasparam Bērziņam, 7 punkti Atem, 7 punkti arī Marekam Mejerim, kurš arī bijis, es teiktu, tā lielākais biets Ventspils komandai. 7 punkti, 5 atlikušās bumbas, 3 no tām uzbrukumā. Kaspars Mareks Mejeris ir bijis līmenī. Nu, protams, arī šī Kaspara Bērziņa kurioza epizode, ja arī vēl jāmin, tie, kas neredzē, tad Kaspars Bērziņš pirmajā puslaikā cenšoties adresēt piespēli, go 3 punktus. To noteikti kaut kurai pēc tam varēs atrast sos tīklos. Nu, ko tūdaļ arī otrais puslaiks var sākties? BK Ventspils ar uzbrukumu. Otro puslaiku VFRI komandas sāk ievarēm atšķirīgākā sastāvā kā šo kā maču. Proti Peres, Mejeris, Gromovs, Eričēnoks un Kaspars Vecvagars iesāk otro puslaiku. Atvainojos nepreizi. Basketu punkts vēl šeit protokolā nedaudz vēl nav nepareizi atjaunot informāciju. Peres, Mejeris, Ate, Čavars un Kārter šāds piecinieks. Atkal ir garš ir VFRI komandai Ubila, Freimanis, Zaķis, Gulbis, Lomašs. Šie kungi dodas starp piecniekā sākot otro puslaiku BK Ventspils komandai. Peres! Labi, pozīcionot tur Ubila. Peres spēlē 1-1. Pusāķa mētiens precīzs. Pirmos punktus otrajā puslaikā izdodas gūt tieši viesu komandai. Ubila, labs caurgains, bloķēts mētiens, Mareks Mejeris, un šis tas saucamais kontrolbloks, kur arī tu saglabā bumbas kontroli. Peris, brīvs tālmetiens, nu, nebija gatavs mēs šo tantu, un atkal pārkāpums. Tur jau pat kādu novērtīgu komandas gariem spētājiem, Ronalds Zaks ir pārkāpums noteikumus. Skatāmies Ronaldam, tā ir otrā piezīme, nu jāzīst, vai FI komandai gan ir problēmas garajā galā ar piezīmēm. Trīs piezīmes ir Kasparam Bērziņam, trīs piezīmes ir Marekam Mejerim, trīs piezīmes Rīdam Gromovam, divas ir Klāvam Čavaram, tikai jāspēlē rūpīgāk. Un primārais, jo, protams, jāatbūt ir pretspēlētāji, jāizcina bumbas, lai kaut kur pēc tam daudz piezīmes tieši bija atkārtot uzbrukuma laikā. Otrajās iespējās mētot no groza apakšas arī vairāk kārtas cenšoties bloķēt pretinieku mētienas bija pārkāpumi gan Marekam Mejerim, gan arī tāpat Iļam Kromovam divas piezīmes bloķējot mētienas. Tomēr Peres caurgājienā atrod kontaktu, bet labi Lomašs notur pozīciju. Ātra pirmā piespēle Freimanis pret Mejeri, ir pārsvars Mejerim. To redz arī Freimanis un iepārsvars uzbrukumu. Labi strādājas dzīvā rokām Ate. Es domāju, ka ļoti daudz otrajā puslaikā redzēsim. Ati strādājam pret Emanuelu Ubilu. Ubilu un Šeliet iespēlētāji, kas principā jāierobežo Ventspils komandai un būs vieglāk V3 komandai. Turkārt ir sarkā gulbi no nocam pagrūstās, bet viss kārtībā. Ubilu pret Ati. Redzam, cieši klāt ir Ate. Arī blokam iet gar augšu. Ļoti cieši klāt, paliek pielipis Freimanis caurgājienā. Principā atdurās, bet gūs divus punktus Roberts Freimanis. Šoreiz jāsaka tā, ka labs uzbrukums bija labāks par labu uzbrukumu. Tas vienkāršākais mētiens Robertam, bet pats galvenais, ka tas krīt grozā. Tiek atjaunot šis 7 punktu pārsvars. Mejeris brīvs tāmetiens to neizpildam beigās. Atkal gandrīz tiek sodīts par to, ka nemet brīvu mētienu. Marekam jāmet brīvie mētieni, neviens viņam nepārmetīs. Lūk, tagad tāmetiens precīzs. Nu var viņš realizēt tāmetienus, Marekam ir jāmet tāmetienu. To viņam vajag skaidrot, šķiet, ka katru dienu, ka jābūt ticībai par savu mētienu. Un redzam, ka šeit arī ar otro piegainu, kad uzdrīkstas mēs tāmpien ir precīzi 2-2 šajā spēlē. Un bija labs caurgājiens. Atspēle Freimanim, labi mankas, bet tālāk Juci, kas ekstra piespēle atņem bumbu. Kārters un jau steidz uz priekšu. Kārters Peresam. Otrajā tempā īsti nav, kam atdot bumbu. Līdz ar to un tur pēc tam arī Freimanim pārkāpums pret Mareku Mejeri. Nu, jāskatās, cik jau pārkāpums izprovicējis Mareks Mejeris. 5 pārkāpums jau pretiniekiem izprovicējis Mareks. Minūtes pārkāpums. Thank you.
Kolons atpakaļ laukumā pēc minūtes pārtraukuma. Mejeris groz tūmā, šoreiz no labas pozīcijas nav precīzs. Arī otrs metiens grozā nekrīt. Vēršas pie tiesnešiem ar jautājumu, vai nebija sots, bet es uzskatu, ka nebija. Tur bija tāda kārtīga play-off cīņa groz apakšā. Un noteikumu pārkā mums, manuprāt, nebija jāfiksē Ubilam. Labs pustāls metiens, tas ir precīzs. No Ubilu arī turpina veiksmīgi uzbruk grozam. Vēl viens precīzs metiens. Plus 6 atjauno Ventspils komandai. Peres pret Gulbi, Mejeris, vēlreiz Peres, nu var spēlēt viens pret viens, ir ātrāks. Redzēsim, kā šoreiz šis mikroduels noslēgsies. Peres tiek īsti garām, netiek bloķēts metiens, Jūcikas Bērziņš negūst punkts no labas pozīcijas. Jāpastāvē Māris Gulbis, ļoti labi steidzās, Jūcikas ļoti steidzās labi palīgā Gulbim. Bloķē Peresa metienu, jo kas zin, kā būs šis metiens, kur nonācis, ja nebūtu pieslēdzies palīgā tieši kāreiz. Jūlijus Jūcikas. Plus 6, 3 minūtes, daudz vairāk jau nospēlēts. Brauns atdodas laukumā. Mareks Mejeris šobrīd arī nomainīts. Lomašs, Talsinieks ir Rihards Lomašs. Labs draugs arī Hārkus laukumā ar Valkavā komandas vieno līderiem Edgaru Lasenbergu. Gulbim tām tiens pār rokām. Neprecīs Bērziņš savāca bumbu. 3,5 minūtes nospēlēts. Vefrī komandas steidzas priekšu. Brauns pret Ubilu. Bērziņš dodas veidot aizsegu. Brauns atspēl Helmanim. Laukumas tūrī Peres. Bērziņam brīvs tālmetiens. Kaspars precīs. Jau trešais precīzais tālmetiens. 7 mēģinājumos Kasparam. Jāatzīst, Kasparam sot laukumā komandai mīnus 14, tā kā šis pusmīnus rādītājs nav pārāk pozitīvs priekš. Kaspara Freimanim ātri stāvumties nav precīzs un iespēja jau nākamajā uzbrukumā izlīdzināt rezultātu Vefrī komandai. Labi iespēl Pērēs, 2 punkti grozā un vairs tikai 1 punkts šķir komandas. Vefrī komandai izdevies atspēlēties no šī 11 punktu deficīts, kas bija spēles sākumā un izlīdzināt šo. Gandrīz jau izlīdzināt šo maču, vēl gan neliels pārsvars. Ventspiliekam Ubilu labs dribles, pustals metiens precīzs Ubila. Ļoti augstu individuālo meistarību šajā spēlē demonstrē Emanuels Ubila. Atjauno plusa 3, BK Ventspils komandai. Brauns tālmetiens, precīzs rezultāts neizšķirts. Pēc ilga pārtraukuma Veferīga ir izlīdzinājis rezultātu. Otro ceturtdaļu šobrīd izdodas uzvarēt ar rezultātu. Šobrīd iekavējies ir šis tehniskais protokols. Katrā ziņā ir izdevies itin ievērojami to uzvarēt. Jūcikas gūst 2 punktus. Ļoti spēcīgs basketbolists ir Julius Jūcikas. Atgūsta vadību Ventspilniekiem. 5 minūtes jāspēlē 3. ceturtdaļā. 12 punkti arī Juliusam Jūcikam. Labs ir bijis arī šajā pirmajā spēlē. Braunam pustāls metiens. Šoreiz neprecīzi Helmanis labi pacīnās. Kārtējā atliks ir bumba uzbrukumā. Brauns tālmetiens. Nav precīzs. Atkal Helmanis cīnās. Bumba gan pie Rihardu Lomažnu. Tur jāatzīst jādodas palīgi arī mazajiem spēlētājiem cīņā par atlikšiem bumbām. Cīņā pie sava groza Lomaža mātas tālmetiens. Precīzs Rihards Lomažs. Atjauno plus 5 Ventspilniekiem. Svarīgs tālmetiens no Riharda puses. Jāatzīst svarīgos brīžos Rihards Lomažs prot gūta punktus. Arī līdzīgi kā šajā epizodē Brauns Bērziņā. Šeit avantūriski nospēlē Kaspars. Vai nu meit, vai dodies caur gēnu un nedot šādu tulo piespēlu. Pavirši nospēles reiz arī Jānis Gailis to reaģē, sūtot laukumā Ilju Gromovu. Brauns aktīvi pret Lomažu Jūcikas. Ubila pret Peresu. Labi dancina šobrīd Peresu, gan sarežģīts metiens. Tas grozā nekrīt Helmani savāc bumbu. Labs ir bijis cīņā pret atlikšajām bumbām. Brauns ieskrējies Aloš bīstami, tas ir. Un 2 punkti grozā. Nu, ja šis spēlētājs uzņem tempu, tad nu, ļoti grūti apturēt ir Kendriku Braunu. Nu, šeit arī vēl 2 punkti Braunam. Tur jau pārkāpums. Turpinā spēlētāja mājas gan vienai, gan otrai komandai. Atte atgriežas laukumā. Darbotos pret Aigaru Šķēli, kuram labs bija pirmais puslaiks, pateikt teicams. Un vēl viens pārkāpums.
cīņā par pozīciju. Kaut kur ir noteikti uz pārkāpus referī komanda. Kristaps Čēnoks paceļ roku, Azizs ir pieturējis Dienas Ikoļevu. Ventspils komandai trešā komandas piezīme. Burnets un vēl viens pārkāpums Čēnokam. Mums gan divas lopmetiem gan nesekos. Vēlreiz būs spēlno auta. Otrā piezīme Čēnokam īsā brīdī. Kristaps. Tiecīgi ir līdz šīm būvis. Četras punktus. Divas pustālos metiens realizējas. Tālu tiems tešiem vēl nav. Šeit Burnets labi pēc partneru piespēles gūs divas punktus. Saturīgi izskatās Burnets, neko lieku nav darījis, izmantojis savus iespējas, atjauno plus 5 Ventspils komandai. Browns atspēl Mejerim, tālāk Ate. Gromovs vēlreiz Ate. Un prasa Mejeris, bet Ikoļevs to spēcīgs. Spēlēties un kļūdās Mareks Mejeris. Burnets labi šeit piespēles līniju nosēc paslīdz galā. Vēl divi punkti domines Burnets. Panāk plus 7 Ventspils komandai, minūtes pārtraukums referī komandai. Izdies atjaunot šo pārsvaru, kas bija beidzoties pirmajām 20 minūtēm, beidzoties puslaikam, plus 7 atkal Ventspils komandai. Neliels tur zonas presings. Pat ne zonas presings, pat teikt, Lomašs ar šķēli vienkārši aktīvi tur darbojas pret spēlētāju bumbu. Īsti par zonas presingu to nevarētu nosaukt. Jani Čēnoks, tālmetiens, nav precīzs. Bet tur ir piezīme Burnetam, bet ne pret Jani Čēnoka metienā, bet pret kādu no vietrīgas spēlētēm, tā kā vienkārši atkārtots uzbrukums, soda metiena tur nesakos. Tā kā Ventspils komanda, ļoti sīksta komanda tieši savā laukumā. Kaut vai tas, ka uzvarēta Iberostar Tenerife komanda, kas ir pagājušā sezonas FIBA Čempionu līgas uzvarētāji, tāpat ir ACB līgas, būtībā top 10 komanda, teikt, top 8 šobrīd. Tas vien parāda, ka Ventspils komanda šeit nav vienkārši uzveicama. Jani Čēnoks Gromovam, vēlreiz Jani Čēnoks hand-off piespēle. Meklējies piespēju grozam sots uzbrukumā, 4. piezīm Indam Gromovam, nepareizveidots aizseks. Ikoļos arī Āzijas meistarīgi to parāda, bet nu, diskusijas nekādas, tur bija piezīme. Tā kā plus 7 Ventspils komandai, 2 minūtes un 40 minūtes sekundes vēl jāspēlē šajā ceturtdaļā. Romulam 4 piezīmes vēl netiek nomainīts. Paliek laukumā. Burnets. Ate šobrīd tiek līdzi, aktīvi strādājas, darbojas ar rokām. Zaķis atrast grozu apakšā. Un 5. piezīme Indam Gromovam piekrītu. Atkal netika līdzi ar augumu Zaķim un Indam Gromovam šis mačs ir beidzies. Ida Gromovs atzīmējies attiecīgi ar 2 punktiem, 5 piezīmēm un spēle pabeidz ar šo plus-mīnus rādītāju mīnus 8 un efektivitāti 0. Tā kā neveiksmīga pirmā finālsērijas spēle Iļam Gromovam. Zaķim 2 sodmētieni, 1. sodmētienis pa īsu. Otrs sodmetiens ar Ronaldam precīzi. Ronalds Zaķis
5-6 šodien soda metienos, labi uzbicis no soda metiena līnijas. Lielāko daļu arī punkts guvis tieši ar soda metieniem. Līdz šim atip tālu no grozuma. Kā spēles veidotais nav pārāk bīstams, atspēl Braunam. Tur pret Lomašs labs aizdzīves spēlētājs. Brauns atspēl Mejerim. Un 2 punkti grozā. Tur arī varbūt varēja fiksēt pārkāpumu, bet nu, tas ir play-offs līdz ar to. Tur nedaudz ieķērās, Ikaudevs tur pieskarās, bet pārāk tas nepatraucē Marika metienu. Plus 6-1 pilniekiem paliek mazāk kā 2 minūtes šķēle. Ati cenšas tikt līdzi šķēle. Tur paslīd šķēle stūrī, tiek garām Atem. Pārkāpums ar 2 soda metienu. Šķiet Klaus Čavars pārkāps noteikumus. Neigaram iespēja būs izpildīt 2 soda metienas. Neigars Čēli, jā, Ventspilniekiem izdosies uzvarēt šo maču. Es teiktu, galvenais šīs spēles varonis kopā, protams, ar Ubiulu. Ir teicim organizējuši pirmkārt savas komandas uzbrukumu un arī paši ir pratuši būt punkts. Atim ir pārkāpums. Atim attiecīgi tā arī jau 4. Piezīme. Daudz piezīme problēmas ir Vefrīgas spēlētājiem. Neigaram Čēlam tikmēr 2 soda metienas iespēja atkal palielināt pārsvaru līdz 8 punktiem. Pirmais soda metiens pārbaicams pēc īstāpas soda metiena realizētājs ir Eigars Čēle. Un arī otrs soda metiens pārbaicināšu krosā Latvijas izlases arī šajā veidolā, kur nespēlē Dairis Bērtāns un Jānis Strēlnieks. Arī steikt numur viens saspēles vadītājs Brauns caurgājienā. Labā spēle Peresam, bet nav īsti nekur brīvā spēlētāja. Šobrīd Ventspilnieki tiek visur līdzi. Brauns atspēle Mejerim, tālmetiens komandas kapteinim. Precīzi! Trešais tālmetiens šajā spēlē precīzi Marekam Mejerim. Kā svarīgi tālmetienu realizēja Mareks brīdī, kad atkal jau bija 8 punkti. Un, ja nebūtu precīzi uzbrukums, jau Ventspilniekiem bija iespēja palielināt atkal vairāk kā par 10 punktiem pārsvaru. Tieši Mareks Mejeris gūst 3 punktus. Čavars aktīvi cīnās ar Zaķi. Riskanta piespēle. Mejeris to nolis šoreiz avantūriski spēlē Aigars Šēle. Tur vēl ir brīdī, kad Zaķis vēl tikai cīnījās par pozīciju. Šķēl šo piespēlu adresē. Tās piespēles alvus bīstama. Šīs piespēles labas, efektīvas. Tad jau spēlētājs ir ieņēmis pozīciju. Tajā brīdī, kad vēl spēlētājs cīnā tikai par pozīciju. Nu, šīs piespēles ir riskantas. Un šoreiz arī šis risks neapmaksājās. Atkārtos uzbrukums Vefrīga komandai. Nav īsti, kur likt bumbu. Beigās Mareks Mejeris tālu no groza. Pēdējā minūte sākas šajā ceturdaļā. Kļūdās Kents Brauns uzliklē sev uz kājas. Tā kā arī šoreiz neizdodas izmantot iespēju vēl vairāk samazināt deficītu. Mareks Mejeris uz brīdi tiek atpūtināts. Ir bijis arī fināla sēriju MVP. Pavilt arī komandas kartīnas, tomēr vairākas sezonas ar Vefrīga komandu ir arī bijis Allaž vadošais spēlētājs abās laukuma no pusēs. Tikmēr Ventspilniekiem uzbrukums Zaķis kļūdās. Šoreiz arī ar vienkāršu piespiežu ar aktīvu aizsardzību par pozīciju Vefrīga spēlētāji kļūdīties. Nu, jāatzīst, regulārajā sezonā tik bieži neredzam, ka strādāja tik aktīvi par pozīciju šīs ne gan vienu, gan otru komandu, bet play-offā redzam par katru laukuma centimetru tiek komandas cīnās, neļauj vienkārši pat atdot piespēli. Ļoti bieži tieši ar šādu aktīvu cilvēku aizsardzību var pārsteigt pretinieku Helmanis pret Gulbi. Gulbis pieredzējušāks, Helmanis teorētiski lielāks. Labā spēle Čavaram. Un tur pārkāpums nuzgulās virsū, lai gan nepatraucē metienu Čavaram jāatdzīst, bet situācija kā tāda tur bija pārkāpums, jo Čavars labi uzmanīgi gaisā, Zaķis uzskata virsū. Vajadzēja varbūt vēl drošāk nospēlēt Čavaram. Viņš ir tāda kautrīga metiena, jāatdzīst, izpildīja. Klāvam Čavaram iespēja būt savu 5. un 6. punktu. Pirmais soda metiens krīt grozā. Ļoti interesanta metiena tehnika, Klāvam Čavaram tieši kā darbība. Šo metienu izpildi no pirstgaliem, kas ļoti interesanti nebija redzēt soda metienos. Ikaļos labi būt tie pretspēlētājs un kļūdās Ventspils komanda. No Aigara Šķēles bumba atstāja lauku. Kā Vefrīga komanda atkal iespēja veidot savu uzbrukumu un spēlēt līdz galam.
no šajā ceturdaļā. Nu, šobrīd pa 3 punktiem izdarīja samazināt šo 7 punktu deficītu, kas bija sākoties otrajam puslaikam. Brauns sūtīts laukumā, gan Brauns, gan Peres. Šajā brīdī arī taktiski nospēlē Jānis Gailis. Sūt laukumā spēlētājs, kas abi var spēlēt viens pret viens un tieši noslēgt uzbrukumus. Tāpat arī Kaspars Veicvagars, kurš arī var nospēlēt viens pret viens. Uzbrukumā tad īsto sastāvu šobrīd. Vienprī komanda Peres caur gainā. Atdurās pret Ikoļevu. Pustāls mētiens, noteikti pārkāpums. Lieki, manuprāt, šoreiz tur centās blokēt šo pretinieku mētienu, jo komplimenti Ikoļevam par darbībām aizsardzībā. Noturēja pozīciju, bet beigās vēl ļoti gribēdams bloķēt pretinieku mētienu. Trāpa rokām Aleksam Peresam, ja būtu nostāvējis taisnāk rokām. Izrīdzāk Peresam sarežģīts mētiens, kurš arī paredz, ka grozā nebūtu krītis. 2,8 sekundes gan izrīdzāk paliks vēl. Viens pilniekam liekam atceroties, kā beidzās pirmais puslaiks, darī pirmo sodmetu vienu realizē, otro ne, un LVT komandu ir pie brīvi pustālā metiena. Neiz brīvi, bet pie pustālā metiena, ko realizē Kristaps un Čemis. Peres pirmais sodmetiens neprecīs. Otrs sodmetiens krīt grozā. Līdz plus 3 izdod savu zādu deficītu. Un šķietri tehnisko piezīmu saņēmis ir kāds Līdzpils komandas spēlētājs vai arī treneris. Apskatīšos Enčēnums precīzi sodmētienā un iespēja jau pat pabeigt esot vadībā. Metriešo ceturt daļa vai free komandai. 68 punkti gūti vai free komandai. 2,8 sekundes. Tālu piespēle Kārteram. Tur pieskarās vēl 1,8 sekundes, šoreiz bet no labākas pozīcijas. Jau gala tālī spēle. Kaspars Veicvagars nomainīts, drīzāk sūta garu garo spēlētāju. Man tieši tā Mariks Meiris, lai iespējams varētu varbūt kaut kur pielabot metienu vai arī pasist. Saprotas kombinācijā Helmans ar Peres uz vienu vietu aizspēja Meijerim vēl tāls tālmetiens. Tas nav precīzs. Un ar plusi divi arī šo ceturt daļu vēl ar vienu vadībā esot noslēdz PK Ventspils 70-68. Un pēc brīža atgriežamies uz ceturto ceturt daļu. Tātad aicināšu laukumu centrā divus laimīgos uz Olimpiskās sporta pārstāvju konkursu. Tiem, kuriem cem sēdvietām bija vajadzīgā zīme. Tātad spēles noteikumā visām vienkārši katram no jums ir dot vienu iespēju no laukuma centra. Laiks konkursam un tas, kā ierast sadarbībā ar sports.latelekom.lv. Rīt 360 TV visas dienas garumā sakos līdz Latelekom Rīgas maratonam. Un es esmu noķērusi Tomu un aicinājusi viņu piedalīties konkursā un atbildēt uz šādu jautājumu. Tātad, summējot visu 2017. Gada dalībnieku nospriedtos kilometrus, tavuprāt, cik reiži varētu apspriet apkārt zemeslodē? Varbūt tu gribi uzminēt? Tā. Nu, divas es pinēšu, divas. Pinējams divas. Labi, tātad nav pareizi, bet sadod variants. Varianti, tātad variants numur viens vienu reizi, variants numur divi 6,5 reizes, vai variants numur 3 ne vienu reizi. Tom, kā tev liekas? Nu, es domāju, kad vienu reizi. Nē, Tom, domā plašāk, tas tomēr ir liels maratons. Tā lai iet tās 6 ar tieši tā. Un tu iegūsti ielūgumus uz urbānās kultūras un e-sporta pasākumu Hypertown, Ķīpsalā, apsveicu ar tevi. Un tu skatītāji nepalēt garām svarīgākos sporta notikumus un iegriezies sports.latelekom.lv. Komandas atpakaļ laukumā uz iespējams, nu, uz pēdējo ceturdaļu, bet iespējams, ne, pēdējo nogriezu šajā spēlē. Ja, nu, spēles pirmās trīs ceturdaļas nav likušas vilties. Labs play-off basketbols, komandas cīnās, nu, algan esam iztikuši bez asumiem, bet kā katrā ziņā kārtīgs, kā saka, kapiņš
ir līdz šim bijis. Plus 2 Amēģis pilniekiem, vai Free komanda iesāka ar uzbrukumu, ir Čēnoks. Plus tālsmētiens nesako Meijeris Peres, stālmetiens precīzs un vadībā jau Vefrīga komanda. Aleks Peres gūs savu 13. punktu, viņam arī 8 piespēles. It kā bija salīdzinoši nemanāms, bet tāpat Gallas savāca savu ierasto statistiku. Tas arī parāda viņa meistrību, ka viņš prot šos ciparus, kā saka, savāk, bet reāli saturiski ļoti apsniegums kopumā gan galu galā Peresam. Un šeit precīzs tālmetiens uz Billam. Atgūst plus 2 pārsvaru Ventspilniekiem, nu Billa Peres abi bijuši līmenī. Tāpat ir Jaigars Čēla Ventspilniekiem, kuriem 16 punkti. Browns. Browns pret Juciku. Pilnīgi brīvs tālmetiens Braunam. Arī tas ir precīzs. Nu, arī tāda vienkārša kļūda basketbola. Tu nedrīkst noiet prom no spēlētāji, kurš var iemest tālmetiens, kurš ir ar bumbu apstājies. Tu nevari doties prom vienkārši. Tev jāpaliek. Un tu kaut kur savā starpā nenokomunicē. Ventspils komandas aizsardzības spēlētāji. Šeit Ubilla cieši klāt Peres. Vēl viens tālmetiens Ubillam. Šoreiz neprecīzs. Bumba piemēra Meijerā. Šeit sāpīgs sastams Aleksam Peresam, kur jau situācija. Browns driblē un grib palīdzēt Aleksam Peresam. Nu cerēsim, ka viss kārtībā būs meksikāņu basketbolistam. Jo, nu jāatzīst, viņš ir ļoti svarīgs spēlētājs. Jau minēja, nu procentuāliski, ka 40% no komandas ir Aleks Peres. Varbūt visi 50. Nu sāpīgi šeit aizsaga, aizterās. Un it sevišķi vēl svarīgāks būs Aleks Peres sērijā VTB vienotē līgā pret Maskavas CSKA. Atgādināšu, ka mājaspēle Vefrīga komandai būs Liepājā. Liepājas olimpiskajā centrā, tā kā liepājniekiem teicam iespēju augstas draudzes basketbolu redzēt savās mājās. Šīs visas spēles redzēsim arī Vesel Sport TV kanālā. Gan izbraukuma, gan arī mājas. Arī Čēnoks caurgājienā. Un pārkāpums pret Jeni Čēnoku. Divi sodi no Jeni Kristupā. Un tie skrīt gozām. Jeni Čēnoks sērijā pret Jūrmalu nepiedalījās. Bet nu ir uzatbildīgāk iemāčiem atpakaļ. Savainojums šeit bija līdz ar to. Mums ir tādā vienotās līgas play-offiem un šiem fināliem noteikti. Jeni Čēnokam ir jābūt ierindā un viņš arī ir plus 3. Lielākais pārstur šajā spēlē Vefrīga komandai. Izdevies pārņem iniciatīvu Rīgas komandai Šēle. Man ir vien gar aizsegiem. Noticieši klāt ir Šēle. Garām īsti netiek sarežģīts metiens, gozā nekrīt. Jucikas cīnās un tieši no... Nē, no Jucika, nē. Šeit redzam, kas par emocijām par šo cīņā, par šo bumbu, jo tiesnes norāda, ka tā pienākas mēs pilniekiem. Bet beigās tiesnes Saliņš atvainojas, bet pasakiet kļūdījies bumbu, tomēr pienāks Vefrīga komandai. Šeit tāda neredzējama šo epizodu, bet šķiet, kur metot bumbā, robežām metot, iesvērstot bumbu spēlē, ir sāpīga Aigars Čēls saņēmis ar šo bumbu sitienu par seju. Ceru, ka reizi savas parādīs mums atkārtojumu. Tad esmu. Tehniskās piezīmes Čēlim un Braunam. Tikai liecināja izpratēja par to, kāpēc tehnisko piezīmu saņēmis ir Browns, jo tādēļ viņš izvairījās tikai no Aigara Šķēla šiem gājieniem, bet es patīk rītu šādās situācijās jādod abiem spēlētiem tehniskās piezīmes. Manuprāt. Viss turpināsies ar Vefrīga komandas uzbrukumu. Arī redzējāms brīdi Jānis Misters. Kas ļoti pozitīvi, lai gan nav devies laukumā, bet atbalsta savu komandu, nevis ir pirmsmā apvainojies, kā tas, nu, negluži apvainojies, bet nav dusmīgs, ka nav spēlējis Browns caurgājienā. Un pret viņu pārkāpums. Nu, kamdēļ divi sodu metieni man nav skaidrs, jo man nebija tur iecere Brownam mest metienu. Manuprāt, tur vienkārši jābūt galauti izspēlē. Brownam nebija metiens
kuros virzienus devam šajā caurgē, lai meklētu partnerus. Kam dēļ divi metieni, no to nevar tieši mainīšu savu lēmumu. Divi metieni tur nekājas, nevarēja būt, ja vien nav piezīme norma. Nu, ne šeit tieši pamaina savu lēmumu. Nav autīs spēle VFI komandai. Brauns Janičēnokam, uzreiz pie metiena netiek. Atspēle Braunam, mazākā 10 sekundes uzbrukumā. Spēlēs 1-1, Brauns pret Emanuelu Bilu. Garam netiek, labi strādājas zivā Brauns. Metiens ir augstu trāktu, arī grozā nekrīt, pacīnās tur Čavars un Mejeri. Bet beigās viens otram patraucēs, Čēli ieskrējies, palīgā nāk Brauns. Ļoti cieša aizsacība no VFI komandas puses, Čēli pret Ati. Manevrē tur skatās, kur kāds partneris brīvs vai... Pats var iegūt metienu šeit. Labi iespēle Zaķim, Zaķis pret trijiem vefrīgas spēlētājiem. Punktus negūst. Šeit varēja labāk izmest ārpus, vai nezgan neredzēs, cik uzbrukuma laiks bija palicis. Bet pret trīs spēlētājiem nav vienkārši gūt punktus. Brauns, Janičēnokam, tāl metiens. Nav precīzs, Mejeris cīnās palīgānāk. Tas, kas jādara, ir Ventspils komandai. Freimanis atkal bija zaudējis pozīcijas pret Mejeri, bet bravo Aigaram Šķēlim, kurš nāk palīgā savam garajam spēlētājiem un izcīna kopējiem spēkiem BK Ventspils komandai. Bumbu, Bila pret Braunu. Redzamā aizsardzība paliek arī arvien asāka. Un spēlētāji tiešām cīnās par katru laukuma milimetrus, pat teiktu. Un tiešām baudāms basketbols mums šodien šeit Ventspils olimpiskajā centrā. Noteikti pārkāpums VFI komandai. Trīs sekundes vismaz jāspēlē vēl šajā spēlē. Denis Ikoļ jau dodas laukumā. Itin pieredzējis spēlētājs. Pēc izlasēm jau neredzējām šajā kvalifikācijas turnīrā pret Latvijas izlases. Pēc pietiek savu vēl citu resursu. Tik tiešām daudz meistrīgu spēlētāju visā Eiropā. Tik tikko par otro vietu sudrumu godalgi iegūva vēl galā arī FIBA čempionlīgā. Angela Ģirs tāpat FIBA Eiropas kausā. Finālā spēlē Kirilo Fesenko, Sidigas Agalino komandas sastāvā. Ukraiņiem labs resursi tiešām ir arī spēlētāji visā Eiropā. Nosteigāts divi stoļi un pēc tam nekas nesako tālāk. Tas ir nosteigāts. Ikoļo pirmais iznāciens šajā ceturtdaļā nepārāk veiksmīgs. Līdz ar to FIBA komandai atkal iespēja jau vēl tālāk palielināt pārsvaru. Brauns. Pērēs pret Lomažu vēlreiz Mejeris nāk veidot aizsegu. Pērēsam tālmetiens neprecīzs. Un pārkāpums Marekam Mejerim. Ceru tā piezīme arī Marekam. Jāspēlē uzmanīgi. Skatoties no arī komandas perspektīvas. Un arī komandai četras piezīmes. Vecmanīgiem trīs piezīmes. Trīs šobrīd šo ceturtdaļu uzvar VFI komanda. Uzbrukums Ventspilniekiem. Ubiola pret viņu Pērēs. Lomašs tur nedaudz paklū, bet saņem bumbu. Zaķis dodas veidot aizsegu. Lomašs kļūdās piespēlē šeit Zaķim. Pārāk vēl tā bija. Brauns piespēlē Kārteram riskanta. Kārteris gan bumbu saglabā. Vēlreiz Brauns Pērēs. Pret Ubilu. Beigās Pērēs ar muguru pret Gilu sāk spēlēt jau no 3 punktu metienu līnijas. Atspēl Kasparam Bērziņam. Tāls tālmetiens precīzs Kaspars Bērziņš. Un minūtes pārtraukums jau BK Ventspils komandai.
Ivens atpakaļ laukumā pēc minūtes pārtraukuma. Lielākais pārsvars šajā spēlē vai Free komandai plus 6 vai Ivens pilniekiem izdosies atspēlēties. Tas viss nepilnajās 6 minūtēs. Vēl daudz jāspēlē, 6 punktu deficīts nav vēl nekas. Minūtes 2 katrā ziņā ir pārgājis vai Free komandas pusē. Ubila piemētienas reizes netiek. Ļoti ātrs mētiens Remanovam un Billam, Orbanovas tehniskākais, bet ļoti ātrs. Šeit dancina Bērziņu, tiek garām, floater mētiens neprecīzs. Pēc tam cīņā protekt šo bumbu pārkāpums PBK Ventspils komandai. Pagan ceturtā piezīme, šodmētiem nesekos, tā ir pozitīvā ziņa priekš Ventspilniekiem. Bet uzbrukums ar FB komandai gan. Browns, Helmanis, Peres, Bērziņš un Kārter. Šādi pieci kungu laukumā šobrīd V-Free komandai. Peres Lomašam garām netiek. Labi otru pozīciju. Kārters pret Burnetu. Vēlreiz Peres. Kārters prasa bumbu pret Lomašu. Ir pārsvars. 5 sekundes, gan tikai uzbrukumā. Pustals mētiens pēc pagrieziena. Nav precīzi. Labi atbūtie Māris Gulbis ar Arnoldu Helmani. Bumba pie Ubilas. Mazākā 5 minūtes jāspēlē. Browns aktīvs pret Ubilu. Pārkāpums. Īsti netiek līdz kājās, Ubilam divi sodmētieni. Šoreiz pārcentās Browns, tomēr uzbrukums bija tālu no groza. Pārāk tur negatavojas Ubilu uzbruk grozam. Tā vietā jau divas punktas principā var uzdāvināt Ventspils komandai Rīga vienība. Spēlētāji mainis. Ubilā pirmais sodmetiens precīzs. Samazina deficītu. Marks Meijeris uz TV ekrānos arī atgriezies laukumā. Vairs nav ko taupīties. Ir izšķirošie notikumi principā sākušies. Ubilā precīzs abos sodmetienos. Tā viņai virs 80%. Gan regulārajā sezonā, gan arī izslēgšanas spēlēs labs sodmetienu izpildītājs. Ubilā, es domāju, ka minūti. Nu, maksimums divām dodas atpūsties. Viņam ir tā laukumā Igars Čēle. Šķēl Lomašs šobrīd un Burnets ārējā līnijā BK Ventspils komandai. Peres pret Lomašu. Pustāls mētiens, nav precīzs. Un Ventspilnieki var skriet uz priekšu. Vajadzīgi punkti Ventspils komandai. Burnets ieskriez, Gulbis brīvs tālmetiens. Nav precīzs, komandas kapteinis Zaķis atgūst bumbu. Un pārkāpums Kārterim lieki, kā saka Gramstā šoreiz Kārters. Tur nevajadzīgs šī piezīme lieka pilnībā no Pola Kārtera. Divi sodmetieni būs Ronaldo Zaķi. Pola Kārtera. Tā attiecīgi ir trešā piezīme. Un pie katra nākamā pārkāpuma, kas būs V-Free komandai. Ventspilniekiem divi sodmetieni. Zaķis pirmajā sodmetienā nav precīzs. Arī otrs sodmetiens grozā nekrīt, Kaspars Bērziņš tur nepārliecinoši, bet bumbu savāc. 4,5 minūtes. Peres tur meklēts kāds no partneriem. Meijeris beigās veido aizsegu. Peres caurgājienā paslīdz galam. Punktus negūst. Meijeris izcināt šo bumbu uzbrukumā. Kļūdās piespēlē Burnets Parkeris bumbu. Pats var doties līdz galam, to arī dara. Un divi punkti grozā nekrīt, bet bumba paliks BK Ventspils komandai. Teicam iespēju neizmanto šoreiz dominēs Burnets. Bija praktiski visu izdarījis, atlika tikai gūt punktus, bet tā pietrūka šajā noslēgumā. Bet no pozitīvās ziņā vismaz uzbrukums paliek BK Ventspils komandai. Skatoties no viņu perspektīvas, Burnets Zaķis. Grozvirzienā neskatās Burnets pret viņu Čenoks. Pārkāpums. Pieturējis Kaspars Bērziņš ir Aigars Čēli. Arī Kasparam Bērziņam tā ir jau. 4. piezīme, 4 Antiem, 4 Bērziņam, 4 Meijerim un 5 Gromo. Principā, ja spēle ievelkas līdz pagrinājumam, tad visas kārtis kaut kādā mērā būs BK Ventspils komandas rīcībā. Tā kā iesaušies skatāmies no šīs šī aspekta, bet Free komanda noteikti ir ieinteresēta, lai šī spēle beidzas pamatlaikā, jo piezīme ir ļoti daudz un vēl tikai
vēl jāspēlē itin daudz. Ja skatāmies no piezīmes šīs no piezīmes daudzuma. Šķēlēm divi sodmētieni. Pirmais precīzs. Sākums un decīdējis trīs punktiem. Kā līdz vienam mētienā tālumam ir samazināts deficīts, kurš bija vienā brīdī jau plus 6. Un Šķēle precīzi abos sodmētienos var tikai 2 punkti šķir komandas. Nepilnas 4 minūtes vēl jāspēlē. Jucikas atgriež laukumā nomainot Zaki. Labi viņam šī spēle bijusi līdz šim. Redzam arī spēles beigās visdrīzāk. Nefī komanda aizdies ar diviem šiem spēles veidotājiem. Gan ar Peres, gan ar Braun vienlaicīgi laukumā. Brauns nav bijis sekmīgs pārāk pēdējos uzbrukumos. Savs Peris, tas bija tagad ar Brauns ar bumbu. Brauna mātas tālmetiens, nav precīzi. Bumba atgūst Klaus Čavars. Atspēl, neprecīzi atspēl, Aigars Šķēle. Cīnās tur Klaus Čavars un Ventspils komanda iespēja izvirsties vadībā. Gulbis piebremsē, neko nesastēs šoreiz Ventspilnieki Šķēle. Lomašs brīvs tālmetiens Rihardam. Precīzi Rihards Lomašs panāk jau plus viens Ventspilniekiem. Minūtes pārtraukums Vefrī komandai. Bravo Ventspilniekiem izdevies atspēlēties no tāda nelielā deficīta, kas bija mīnus 6 jau 4. ceturtdaļā. Izdevies pie jau izdirzīties vadībā ar plus 1 pēc Rihardu Lomaža precīzā tāmdiena Peres. Braunam, nu atkal kaut kur precinātu pazudus, bet izcilīgs spēlēts uzbrukums Mareks Mejeris šeit Bekdorā. Vadībā koridorī tiespien Mareks Mejeris un teicami toreiz arī Brauns. Marekam Mejerim divi viegli punkti, atkal vadību pārņem Vefrī komanda. 3 minūtes jāspēlē Šķēle Jucikas. Dodas veidot aizsegu, sevis piespēle nesaņem. Īsti pat aizsegu neveidoja, tagad veido aizsegu Jucikas. Šķēle caurgājiens, mētiens ar augstu traktoriju, kvīgi grozā, plus viens Ventspilniekiem. Brauns ļoti ātri pārē Vefrī komandai. Brauns līdz galam, sarežģīts mētiens, nav precīzs. Nu šeit sāk strept karstu, tad, kad nevajag strept karstu Vefrī komanda. Priekškam šeit bija vajadzīgs tik ātras mētiens, nav izskaidrojums. Katrā ziņā dod iespēju jau Ventspilniekiem vēl vairāk palielināt pārsvaru. Burnets pie tām tie netiek. Lomašs pretī ir Brauns. Lomašs caurgājienā līdz galam. Un noteikumu pārkāpums divi sodmētieni Lomašam. Tieši Lomašs un Šķēle ir bijuši galvenie varoņi pēdējās epizodēs. Gan cīņā par bumbām, gan arī uzbrukuma smailē. Skatāmies atkal, tam atrod kontaktu ar Braunu. Izskatās, ka Brauns gan būtu jāmaina malā. Nu šobrīd, kā saka, ir adrenalīns tik liels, ka vairs īsti šķiet nestrādā galva Braunam. Nu, es sevišķi par uzbrukumu jāsīst. Ka pie mīnus viens uzbrukt trešajā sekundē sarežģītu metienu izpildīt ar savu nērto kreiso roku. Nu, manuprāt, tas nebija pareizs lēmums. Lomašs šaustsnīgi realizē abus sodu metienos, panākot jau plus 3, kad jāspēlē 2 minūtes un 26 sekundes. Spēlētāji mājiņas turpinās. Peres pret Lomaža. Daudz darba abās laukuma pusēs šodien. Peres labā spēlē Mejerim vēl 2 punkti Vefrī komandai. Atkal samazinājis deficītu līdz vienam punktam. Aleks Peres
Aleks Pēris līdz šim guva jau sāsniec double-double 13 punktu, 10 rezultatīvas piespēles, kā Olaša līmenī. Burnets redzamā spēlē, Roberts Tanakurs uzticās pēdējās minūtēs arī amerikāņu no basketbolistam, kurš sērija par to, ka nespēlē pārāk daudz. Gulbis pret Brauni ir ievērams pārsvars, atspēl Lomažam, vēlreiz tiek meklēts Gulbis, riskanta piespēle. Brauns cīnās, kam būmu Māris Gulbis, stāmetiens Gulbim! Precīzs Māris Gulbis panākot plus 4, kad jāspēlē minūte un 44 sekundes. Nu, fantastiski šeit, ka Māris Gulbis nodemonstrēs savu augstasnību un panākot plus 4 vienspilniekiem Brauns. Tāds samosīs uzbrukums piespēlē Bērziņam 2 punktu grosā. Atkal vēl tikai mīnus 2, tā kā nekas vēl nav beidzies. Viss turpinās pusotra minūte. Ļoti svarīgs arī jau šis ir būtībā. Tagad katrs uzbrukums aizsardzība ļoti svarīgi. Aigars Šķēle pret Peresu. Burnets aizsardzveido Jucikas. Burnets pustāls metiens. Tas nav precīzs. Jucikas labi cīnās, Bērziņš savāc bumbu. Viss kārtībā iespēja jau atkal panākt vadību vai izdīdzināt rezultātu vai free komandai. Pērešs, sādās Brauns, sauc veidot vēlreiz aizsargu Kasparu Bērziņu. Brauns, pustāls metiens, tas ir precīzs rezultāts, neizšķirs pēdējā minūte sākusies šajā spēlē, varbūt ir spēlē, bet ceturtdaļā gan. Rezultāts neizšķirts Šķēle. Jūci, kas veido aizsegu Šķēle. Šobrīd metiena netiek, palīganā Kaspars Bērziņš. Atspēl Gulbim, Burnets, Lomašs, laba aizkustība, pilnīgi brīvs tālmetiens, un tas ir precīzs! Rihards Lomašs arī šajā spēlē ir fantastisks realizē tālmetiens, panākot plus 3 ventspilniekiem. Cik augstasnīgi nospēlē Rihards Lomašs, kārtīga veterāna pauze, un pēc tam precīzs tālmetiens Pērezs. Vētrī komandai arī tās tālmetiens, tas nav precīzs. Bumba Burnetam noteikti pārkāms Kasparam Bērziņam. Visas kārtas šobrīd jau ir Ventspils komandas rokās. Plus 3 un 2 sodmeti Dominesam Burnetam. Šeit, manuprāt, arī Brauns. Un kāpēc nebija īsā vajadzīgs tālmetiens, varēja doties caurgājienam. Šeit redzam tālmetiens tās, kurš pat neskar gros stīpumu, bet tam jau Bērziņam pārkāpums. 2 sodmeti Dominesam Burnetam. Ļoti svarīgi soda metieni Burnetam un Ventspils komandai. Ja panāks plus 5, tad jau būs itin labs sākums, lai nodrošinātu šajā spēlē arī uzvaru. Plus 4, pirmais soda metiens precīzs. Un arī otrs soda metiens bija grozā. Minūtes pārtraukums VF Rīga komandai. Atkal laukumā pēc minūtes pārtraukuma, nu, es Ventspils komandas vietās īsti noteikumu pārkāpu noteikumus, precīzāk sākot.
No, šeit Meijeris, Janis Čēnoks, laba mankuštība, brīvs tālmetiens Janis Čēnokam. Tas nav precīzi, bumba pie Ventspilnieki, mums reizi pārkāpums. Un Burnets varēs doties izpildīt vēl divus soga metienus. Nu jānotika lielam brīnumam, lai Vefri komanda vēl izvēlto šajā spēlē. Tā kā Ventspils komanda ir ļoti tūlē, lai panāktu sērijā 1-0. Otrā spēle arī atgadinās, šajā sērijā jau būs pirmdien. Pirmdien arī mačs starp šīm komandām. Domines Burnets vēl divi soda metieni. Un atkal deviņu vīru sastāvā būs pratuši Ventspils komanda izcīnīt uzvaru. Bravo, bravo! Arī Burnetam jau iespēja 9 un 10 punktu gūt. Pirmais soda metiens precīzi. Tas ir tas, ko minēja arī jau pirmajās sērijās, kur spēlē Ventspils. Minējām, ka ir šī rezerve, šis kungs un Burnets. Ja šie spēlētāji spēlē savu labāko basketbolu, tad nu, Ventspils komandai ievērojami. Ievērojami uzlabojas izredzes tikt pie titula. Tā kā Burnets aizdīs pirmajā sērijā, kad razien ļoti labu maču. Peris vēl tālmetiens. Tas arī nav precīzi. Nu, ko Ventspils komanda sāk šo sēriju ar uzvaru 1-0. Izvirzās vadībā. Izcils mačs tieši aizdarīja pozīcijas spēlētiem Šķēlēm un Ubilam. Tāpat arī, protams, Lomašs. Trīs tālmetieni, bet kādos svarīgos brīžos. Tā kā apsveicam Ventspils komandu. Es no jums atvaros atgādinu, ka naktī NBA spēle, pie kura arī būšu kopā ar jums. Bet tagad pēc spēles studijā ar Artūru Šenfu un Ainaru Bagātskiju. Visu labi!